Jauns interjers, plašāki veikali, modē un tev vēl vairāk vietas, atpūtas pitstopi, svaigums un silta gaisma, mūsdienīgums visapkārt. Lai ceļš tevi ved uz jauno spici. Man sauc Laura Saulīte, un mans kanāls Generation Famous top sadarbībā ar lielisko tirzniecības centru Spice. Liels paldies 170. Epizodes atbalstītājiem Sony Xperia 5V viedtālrunim un zobārstniecības klīnikai Dental Art. Pie mums šodien ciemos ir mūziķis, improvizātors, aktieris Nauris Brikmans. Paldies, ka tu atradi laiku, lai pie manis atnāk ciemos. Jā, pirms tu turpini, es nezinu, es nāku uzreiz ar ananāsu, es ziedus nemēģinu, esmu daudz dāvinājis, bet man liekas praktiskāk, ja to var apēst. Līdz ar to viņš arī bišķi izstās pēc zieda, tas ir nogatavināts ananāsu, zin kā tu var pateikt, ka viņš tā kustās. Un tad tu zini, ka viņš ir labāks. Nu, viņš ir labs, man ļoti patīk dāvanas, kuras var apēst. Ļoti labi, man arī. Un es atzīšos pie manas, nu, nevienmēr nāk ar dāvanām, un vīrieši vispār nenāk ar dāvanām. Tāpēc tu esi jau nopelnījis ekstra ideāli, punktu. Super, man prieks. Jā, prieks būt pie tevis ļoti ērti. Nu, to es tev paprasīšu, vai tev bija prieks būt pie manas pēc mūsu sarunas. Būs tik traki, ja? Nē, nu es ceru, ka nē. Tu reiz esi teicis. Opā, labi. Es sāku uzreiz ar smago artulēri. Ah, prātas, jā. Viss, ko es māku, ir runāt. Jā, nu tā bija, tas vispār... Es nepabeidu. Ah, sveik, jā. Un neskatoties uz to, ka tavs pirmais darba devējs pēdiņās, jo toreiz tev bija gadi 4, jā. Bija izcilā Vera Singa Jevska. Jā, ļoti labi, jā, tā bija man pirmā režisora, jā. Kultūras akadēmijas aktieru kursa vietā tu lēmi par labu ekonomikas un kultūras augstskolai. Jā. Vai tev kādreiz ienāca prātā doma, ka tev bija apzinātāk jau sākotnēji jāizvēlās savus profesionālais ceļš? Nē, jo es atceros, ka es nezināju, kas es vispār gribu būt, nu tā pa lielam, bet viss tā mana dzīve ir mani vedusi uz to, jo jau agrā bērnībā, jau 4 gadu vecumā es jau operētē spēlēju. Kā mazais aktierītis, tad skolā es sāku spēlēt klarneti, nospēlēju 11 gadus klarneti, un tad tur bija ansambļi, tad es negribēju tikai mūziku, tad es spēlēju vēl basketbolu, es gāju teātra studijā. Nu, man tā nedēļa bija pilna, nu, tas man bija darba laiks no 7 rītā, man sākās pirmais orķestrs, un tad 8 vakarā beidzās pēdējais orķestrs. Nu, tās darbdienas man bija pilnas, jau sākot no 5. Klases bija tāds, nu, pilnībā pilnas darbdienas, bija no 7 rītā līdz 8 vakarā apmēram. Tas bija tāds apzināti, tev vecāki izdomāja, kā tev maksimāli nodarbē. Nē. Un mana māma bija vispār tajā, lūdzu, paņem brīvdienu. Nu, nē, jūs, vai, ne, nu necilēsi, nu, tu vari neaiziet šodien skolu. Jo viņi nesvēt, kā tas bērns var tos slodzes tā kā turēt. Bet es nezinu, manuprāt, tas viss mani noveda līdz tam, kas es esmu tagad. Nu, tā vai tā. Man liekas, ka tas noteikti daļai noved tev līdz tam, kur tu esi tagad, bet ļoti nozīmīgs punkts tavā biogrāfijā, neskatoties to, ka pēc absolvēšanas tu esi sevi izmēģinājis dažādās profesijās, celtnieks, pārdevējs, bārmenis, pavāra palīgs, mūzikas skolotājs. Jā. 2011. Gadā tu nejauši nokļuvi. Jā. Cik nu nejauši, bet nejauši savā ziņā. Skatuvē, ja? Okārt skatuvē. Un man šķiet, tas kļuva par tādu tava šī brīža profesionālā ceļa, to pirmo punktu. Jā, tā bija noteikti tāda augšupeja. Kaut gan es tajā okārt skatuvē iegāju, jo mani pieteica mani draugi. Tāpēc saku nejauši. Jā, tas bija tiešām ļoti nejauši. Un es negribēju iet uz to atlasi, un nākamajā rītā es atceros, tur tāda ballīte bijusi iepriekšējā dienā, un nākamajā rītā jāceļās, un es nevaru. Nav vispār variantu, un es tāds pats no tāds balietis, bet taisnā aizgājis to. Viņi man saka, nu aizbrauc, nu iekāp tramvajā aizbrauc, nu cik grūti aizbrauc, es mākslas akadēmijā, man liek, bija tā atlase pirmā. Un es domāju, nu labi, es aizbraucu, un tur bija vēl tā doma tāda, ka tie draugi, kas piesaka, un ja es tieku iekšā, viņi vinnēja ceļojumu uz Londonu. Un viņi dabūja ceļojumu uz Londonu, jo es tiku iekšā, un tad es tikai pēc tam uzdēju, tad es sapratu viņu motivāciju, mani motivēt iet uz to atlasi. Jo Londona! Jā, aizbraukt uz Londonu.
Un, jā, un tā man ceļš sākās, un es iepazinos arī ar Valteru Osetu, kas ir mans, mans tagad dzīves kompaņons, vai kā viņš saka, es esmu civilvīrs. Sveicens Valtera. Valter, tu zini. Mīlestība tev. Jā, tā kā mēs darām visu pa lielam kopā šobrīd. Nu, izņemot, mēs katrs audzinām savus bērnus un savu ģimeni, bet audzinām arī... ģimeni draudzes. Nē, to nav. Gan jau ar padomiem arī palīdzat viens jā, otram. Jā, protams, protams, protams. Cik tavuprāt vispār liela nozīme profesionālā ceļā ir tam tā saucamajam nezināmajam lielumam, kas ir veiksme? Mm-hmm. Vai tev tā ir bijusi klātesoša, vai tomēr tev visa tava profesionālā izaugsme ir bijusi būvēt un balstīt uz neatlaidību, mērtiecību, smagu darbu, talantu? Es teiktu, ka veiksmes faktors ļoti, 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 ļoti liela nozīme spēlē. Veiksmes faktors būt pareizajā vietā, pareizajā laikā, jo no sacos, mums tur bija balsošana tajā okartas skatuvē, un tad ir jau trešais mēnesis, jau trīs mēnešus esam tur, un tad ir Radio SH uztaisa jauna radiostacija, Radio Spin FM, un viņiem vajadzēja DJs, un tad viņi izdomāja tur sadarboties, un ka ņems kādu no visu, kādu vēl vienu jaunieti ņems, un viņi noskatīja, Normunds Rudolfs noskatīja mani, es viņam iepatikos, un viņš saka, nu, tev jānāk ir darbā, tev jābūt par radio DJ tagad. Es domāju, yes! Un es nav tāda vakance, nav tāda, nu, tur nevar ieiet apstīties, tur es nevienu, kurš skatās darba vakances. Es neesmu... CVLE, droši? Nu, jā, CVLE, nu, piemēram, jā, nu, paldies. Jo es, nu, es to neesmu darījis, nu, pēdējo reizi to es darīju, bet arī vienmēr viss man darba, kas bijuši ar paziņām, arī, kad es strādāju medus veikalā pa pārdevēju, vai arī, kad es biju bārmenis, Al Pacino, un tā tālāk, nu, tā, un arī celtniecībā, tur viss bija cauri pazīstamiem kaut kā tur nonāca, un tāpēc es vienkārši nezinu, kurš nemaz meklēju tos CV. Un nav tādas, kāpēc to stāstu, nav tādas vakans, kā meklē ēteru personību, radio DJ, nu, tādas nav tādas lietas, ka, kuru radio, tikai tur izvēlēties, un uz kuru tieši laiku, un tā bija milzīga iespēja. Un es atceros, noteikti tā izbalsošana, un tā kā mani izbalso ārā, un es esmu nenormāli priecīgs, ka man izbalso ārā, bet tiem producentiem tas ļoti nepatīk, ka es esmu tik priecīgs, tiem televīzijas producentiem, un viņi saka, tu nevar būt priecīgs, es tā kā, tu netiki līdz galam, es saku, jā, es saprotu, labi, es varbūt beidījos. Jā, liela paldies visu tev un tev, bet nu, es iešos nenormāli laimīgs, kad es pirmkārt tas ārā un es ar tur. Un tagad notiek liela šūmēšanās internetā par to, kad kāds sakars, kad es esmu aizgājis, kad nevarēju balsot no vēl diviem operatoriem. Un tad ienāca jaunie tie, tas te, kā cīstam jau bija balsojums un es nebiju izbalsots ārā. Bet tad es jau biju ārā, es biju ārā un es visu saku Normundam, jā, es visu sākam. Un man jau jāsāk tas darbs, ir jau no nākamās nedēļas ir jāsāk tas radio darbs, tur mēs bijām. Es, Sanita Palieķi, Ralfs Ēlans bija, Ligita Mieze, Linda Rutule, mēs bijām tādi jaunieši, 20 gadnieki un bijām te radio. Un viņi saka, tev jānāk apakaļ, tu neesi izbalsots. Es tā, nu nē, nu nav sakars. Es saku, nu kā jūs mani televīzijas priekš, nu kā tiešraidē, jo es esmu izbalsots, viss es esmu ārā. Publika par tevi cīnās, un tu cīnies jā, pretī. Jā, un es cīnos pretī, jā, un tur tas absurds, bet, un te viņi teica, okei, okay, tev jāsprot to par to lielo, par tām bēdām, kas ir no skatītāja puses, ka viņi ļoti cīnās, lai tu esi apkārt, ka tas nav bijis taisnīgi, un ka tā nav arī īstie rezultāti. Un man vajadzēja nākt apakaļ vienkārši tiešraidē pateikt to, ka tā ir mana izvēle, ka tā apsāks sakstības dēļ. Man ir liels jums paldies par šo piedzīvojumu vispārējo, bet man jādodas nākamajā savā dzīves posmā. Nu jā, un tad es nokļuvu radio spinifēm. Tu stāsti par daudz, jo tie ir man nākamie jautājumi. Piedod. Bet runājot par okārtas skatuvi, tas bija viens no tiem šoviem, kuram es patiesi dzīvoju līdzi. Nopietni, jā? Jā, es kaut kā biju tieši tajā vecuma posmā. Es, protams, jā. Atceros arī fabrikas talantu un viss, kur bija pirms, bet jūs man esat tā ļoti, ļoti spilgt atmiņā palikuši. Un skaidrs, ka par to veiksmes faktoru savā ziņā tā ir veiksme, bet tu biji ļoti mutīgs arī toreiz. Jā, tas gan, un savā ziņā es ļoti labi redzēju to, kāpēc Normunds Rutuls izraudzījās tieši tevi.
Bet jā. Parunājot par Spin FM nedaudz, man vienmēr darbs radio ir šķits ļoti saistošs. Man vienmēr ir licies, ka tas ir viens no interesantākiem mēdiem, neskatoties to, ka es nekad neesmu strādājis radio. Bet man šķiet, ka tas arī ir diezgan grūts mēdījis, jo viss uzsvars ir tikai uz tavu balsi. Šeit vairs nav uz žesti, šeit tev nepalīdzēs tava, nezinu, aktiermeistarība, tavs skatuves harizma. Tev tas bija izaicinājums vai tieši pretēji tu varēji tā, man vairs nevēro 24 stundas dienestī un es varu atslābināties beidzot. Tas bija vispārībā dīvaini, tas pats sākums. Tas bija sen, tas, cik tas ir, 12 gadi, jā, apakaļ. Daudz. Tad, vēl varbūt vēl 2011. Gads. Jā, 12 gadi apakaļ. Un tas, vispār tas pats sākums, ka tu esi bijis tā kā zem lupas tādas un tu ej un... Tu saproti, tu tos 3 mēnešus, tas tiešā, tu jau nezini, ka tevi zina. Tu tā kā to var apzināties, bet tu nezini to, ka tevi zina. Un tad tu izeji ārā, aizeji uz kādu ballīti, un tas ir diezgan vaiprātīgi, kas notiek. Un tas tev vienkārši, tas nav tā pakāpe, tas nav noticis pakāpenis, tas ir vienkārši uzreiz tā bams! Nu tev tas tāds uzreiz tāds bļuvs. Iegāja nezināms un iznāca slavens. Jā, nu, un, bet es arī domāju, nu tas slavens, nu tas arī tāds dīvains vārds. Atpazīstams, jā, es gribētu tā vairāk teikt. Un tad jau arī tu smējies, kurus mēs ar maniem brālēniem, man liekas, ja, smējāmies, kādas kategorijas, vai maniem draugiem, kādas kategorijas slavens, tas C, B, A kategorijas. Ja. Tātad A kategorijā, visi zina A kategoriju, vai ir Vīts Freiberga, Renārs Kauperšs, tā ir A kategorija. Un tad nu, mēs tās smējās, kura kategorija, jā, A plus, tā ir A plus. Un tad ir B kategorija, kas ir tas viss, tas kaut kas, kad čubinās, un kur visi zeltām presē, visi laiki riņķo uz riņķi, bet nav tā, ka visi viņi zina. Un tad ir vēl C kategorija, jaunās. Nu jā, nu tas tāds nedaudz tādam humoram. Jā. Es nogāju no jautājuma. Jā, tad tas bija izaicinoši vai tieši pretēji tu beidzot varēji ielpot un nebūt visu laiku? Tas bija, protams, tas kaut kas pilnīgi savādāks. Ir ļoti jātīra sava runāt prasme. To es arī esmu noteikti vairs nestrādājot raidījuma radio. Esmu nedaudz pazaudējis un ir parādījušies daudz šie šīs skaļā domāšana saucamā. Un tā nav vajadzīga vai liekvārdība un izlabot visu kā kad. Nu, krīt un zini, ka tev vēl rākstas, te, kāpēc jūs visu laiku nepreiz to kā un kādu izmantoju. Un tas ir tik grūti, jo tev ir jādomā ļoti ātri, un es bieži vien domāju ātrāk uz priekšu, vai arī es runāju ātrāk uz priekšu, nekā es domāju. Un tad rādio, nu, tas ir ļoti tā saržģīti, diezgan nu, tur baigi jātīra sevi ārā. Bet man ļoti patika tā pieredze, tas pats sākums, protams, nedaudz grūtāks ir, bet man paveicās, ka man bija uzreiz partneri, es biju ar Ligitu Miezi, vēl bija Ketija Šeinberga arī. Bija, Ketija Šeinberga bija mana pirmā partneri, jā. Nu, tāda pamatīga partneri, jo viņai gan man šķiet nav problēma. Jā, viņa jau tad bija jau televīzijā, viņa bija, un jau mēs bijām dotā, mēs bijām urbānie filozofi. Nosaukums man arī ļoti patika, es neatceros, kā mēs pie viņa nonācām, bet mēs paši tur ištukojām to nosaukumu. Jo mēs bijām paši vakar raidījums, un mums nāca arī katru nedēļu pie mums nāca kāds viesis, ar kuru mēs runājāmies par dzīvi un dažādām tēmām. Man ļoti iepatikās intervēt cilvēkus arī, tā kā, viņus izprašņāt, bet uzzināt kaut ko vairāk viņu dzīvi un pajautāt varbūt kaut ko bišķi dziļāku nekā virspusē kādu jautājumu. Un pajautāt kaut ko tu vari pats vienkārši izdomāt un gribi uzzināt. Un kad tu redzi, kad iedegās tas cilvēks uz šo atbildi, jā, tas bija ļoti forši. Un tagad arī atgriežoties, es kādreiz arī ļoti bieži arī Radio SVH aizstāju dažādas dīžejas vai Artvarjonas vai Frediju vai Sandu vai Kasparu. Un tad es biju kaut kādu ilgu posmu nost no tā visu, bija ļoti daudz sādu darbi bija, un arī pandēmija bija, un viss kaut kas tur tā sakrīt. Un tad es nesen, pirms pusotra gada, man liekas, es Kaspara Breidaka vietā biju, viņi tur visu laiku mainījās tām divām nedēļām, visu laiku mainās, un es aizgāju, es piekstu tām divām nedēļām, un tu man saka, Nauri, ko tu dari nākamos 3 mēnešus? Un tad es paliku uz visiem tiem 3 mēnešiem, un es izbaudīju to rīta to programmu. Un es sapratu to, ka cik tas ir smagi celties no rītiem. Kā, jo tev smadzenes vēl knapi ir pamodušās. Un tas bija laiks, kad sāku dzert kafiju, jo es nelietoju vispār jau kafiju. Nu, tev kaut kā ir jāatboja augšā. Nu, jāpamodina tas ķermenis, jāpamodina tas prāts, lai tu spētu tik ātri runāt, reaģēt, smieties uzreiz. Jo tu nevar iet labi, tu var iet labi rīta. Un tu vienkārši, tu jau visu laiku jau esi šitāds. Tā. Un smējies, jā. Es to ļoti labi saprotu, rīti arī nav vispār man. Es neesmu rīti cilvēks, tu arī neesmu. Es arī neesmu vispār rīti cilvēks. Tas pūcis tāda riktīgā, jā? Es esmu riktīga pūcis. Tā arī piestāv, jā.
Tu izties pēc tādas nakts, nakts dievietes, kas iet ar tiem matiem un ar tādu kleju. Es pēc tādu redzu tādu mēnesi gaismu, zini, un te un domā. Runājot par Kasparu Breidaku, viņš arī Jā. Pie manis ir bijis ciemos, un es jau viņam minēju, ka manuprāt, es drusim pārlecu uz citu tēmu, ka manuprāt, improvizācija ir viens no grūtākajiem vispār skatuves mākslas veidiem. Jā. Man, kā vērotājam, tas šķiet ārprātā sarežģīti. Karaliskais improvizācijas teātris. Jā. Kas tev tajā visā bija sarežģītākais, grūtākais? Vai, tas... Tas vispār ļoti mīļš mans laiks ir. Karliskajā jums teātrī es nospēlēju, man liekas, septiņas sezonas. Jo es atbēju, skuju tevi seši. Jā, un tad es skuju tevi septiņas. Es vienkārši atceros pēc džingla, kas mums bija izdomāts. Tad, kad ir Ziemassvētku, kas izrādes, man bija skuju tevi tur četri. Un tad atceros pēdējā, man bija seši vai septiņas, neatceros. Pēc tā es varu atcerēties apmēram, cik tās sezonas bijuši. Bet, Es ar vispār pastāstīju tas pats sākums. Es atceros, ka es guļu gultā mājās. Pilnīgi kails guļu. Es guļu kails, man ļoti patīk lai kailam. Es jūtos tā labā. Es brīvs. Brīvs no visām gumijām. Zini, tāds. Tev neviens, nekas tev netur. Tas, nekas neies. Kā esi nācis no mātes ādām, tāds es guļu. Jā, tā tīvaina lieta, ko zināt. Ne, jā, un nu, nē, nu, tad, kad mēs ar grupu esam vienos numuros, tad... Tad nē. Es ceru. Nē. Un, jā, un tad man zvana Jānis Skutels, saka, čau, man ieteica tevi Daci, no tāds aģentūras Medūza, ka es jau tad jau vadīju pasākumus, ka tu esi tāds aktīvs džeks, atnāc uz pārbaudēm. Tā kā. Un tā viņi vāca jaunu komandu, un tas ir gāju, un beigās es saprotu no tiem visiem tiem 20-11 cilvēkiem, nu jo mēs paliekam mazāk, Jo man neko nezinu, man tikai saka nākamo mēģinājumu un paliekam mazāk, līdz mēs esam tā komanda novākses. Un tad es tikai apzinos, es esmu pamats sastāvā, es esmu tajā Karaliskā improvizācijas teātrī. Un tas viss pati tā improvizēšana, man, es viņu tik nenormāli izbaudīju, jo man, es esmu fantāziju bagāts cilvēks savā galvā un es spēju izfantazēt jebko. Un man ļoti patika baudīt tos stāstus. Ja tu vari izdomāt to stāstu, tur pat uz to sitienu, kad kas tu esi pa tēlu, un ja vēl forši mēs saspēlamies, tad vēl tas varbūt tas stāsts, varbūt tas cilvēks noķer, uz ko tu varbūt esi vedinājis, jo tu nekad nezini, kā viņš beigsies, jo ir otrs vēl imsādies, ir vēl trešais, un dažreiz ir vēl ceturtais, kas pielika vēl kaut kādu, nu pēkšņi cliffhanger vai arī kaut kādu nomainu, mēs tur drāmu sākam spēlēt, jo sākumā mēs spēlējam īsos skečus, kas ir tādas īsās etīdes, kas tur, nu tur valodas mainas, nu kas tādas jautrības, tādas party game saucamie. Bet pēc tam mēs sākām spēlēt garo formu tikai, un garā forma, nu tas jau bija, tas ir, nu, ka tu vienu stāstu, jā. Bet tas man liekas tik grūti, nu tas ir grūti, tiešām. tas nav viegli, jāsaka, tās smadzenes pēc katras tās izrādes, divas stundas ir izrāde, nu viņas, es atceros, viņas bija tā, nu, kad viņas ir bijušas tādā, nu, kad tur iet un tāda mašinērija, jo tu visai, ko viņš domā, ka un tev vēl ir noteikumi, kas jāievēro improvizācijas teātrī, jāsaprot, kuru tehniku viņš pēkš tagad izmanto. Un kuru tev tehniku jāpielieto, kuru mēs uz ko mēs tagad vēlkam, mēs detektīvamies, uz ko tas ir, un visu laiku tādā. Un tas kaivs ir, zini, tas brīdis, ka tu saproti, ka mēs abi saprotam, uz ko šitas iet, un tad ir tas, tas saucamais Bet skatos orgasms. Bet ir tās reizes, kad nu nenotiek tā dzirkstalīga. Nu nav, klikš. Protams, ir tās izrādes, pēc kurām ir tāds ejam uz bāru, un protams, ka skatītājiem nav līdzēs, kad bijis tik slikti, bet tu zini, ka tur ir kaut kas aizsieries, un tu kaut ko pasaka, un saprot, ai, nē, es ne tādā intonācijā vai ne tā pateicu, vai paņem kaut kādu dīvainu tēlu, varbūt pārāk dīvainu tēlu, vai arī tu esi pajautājis no skatītājiem ieteikumu kaut kādu, un tu esi viņu paņēmis, un tu viņu nespēji iznest cauri, vai tu esi paņēmis kaut ko pa daudz, ka tu aizmirsti jau to, ja es piemēram paņem augstu balsi, visai būs šitādā balsī, un tu vēl esi paņems, ka tu esi vēl klips, un tu vēl paņem trešo, nu muļķīgi, vai paņemt vienu, nu tā kā. Dažreiz tu pārspīlē ar tām savām spējām, tu paņem visu, jo ir baigi jautri, viņiem ir smieklīgi, viņi tev iedod visādas saucamās tādas, nu, sliktas lietas, nevis sliktas lietas, bet nu tādas izaicinošas lietas, jā, un lai ir pēc iespējas smieklīgāk, tā kā, un tad tu sagrābies visu bišu pa daudz, un tad jā, tad ir grūti. Kā improvizācija ir mainījusi tavu izpratni par skatu vispār? Es pat nezinu. Man skatu vienmēr bijusi tāda. Vai tā ir tevi mainījusi?
Improvizācija? Jā. Noteikti, noteikti, noteikti. Bet jāsaka godīgi, ka es, tas, ko man devīja improvizācijas teātris, es iemācījos pielietot savas smadzenes. Es iemācījos pielietot to, kas man ir bijis iekšā. Tā kā. Kas ir tajās smadzenēs visu laiku tur bijis, un tev iemāca veidus, kā to izdarīt. Kā viņas pareizi iekustināt, lai tu varētu tik ātri reaģēt un domāt, kustēties. Un... Lielākajai daļai cilvēku skatu nenoliedzami saistās ar milzu stresu, trīcošu plakstiņu, cēli vai rokām, kas raustās. Tev ir kāds paņēmiens? Vai tu jūties vienmēr super relaksēts un tev nav nepieciešami tie ārējie palīgi līdzekļi, kas tev palīdz, nezinu, sazemēties un būt ļoti pašpārliecinātam kāpjot uz tiem skatuves dēļiem? Es zinu, kā jāsaka godīgi, mans darbs ir skatuve, tā man ikdiena un nu, tie uztraukumi nav vairs gandrīz vai pēdējos tos gadus, desmit. Bet nav bet, tā? Nē, bet ir, es nesaku, ka nav viņi vispār, viņi vēl joprojām ir un diezgan pamatīgi, jo es tomēr cīnos ar vidējo distanci, ja viņi vēl piezaugās klāt, nu, tad ir pakaļā, nu, tad ir ļoti grūti. Uzkāpt uz skatuves, tev ir ļoti grūti, jo visstrakākais ar šo kondīciju ir tas, ka tu nevari aiziet prom. Un tev jābūt ir uz skatuves. Nevar aiziet stundu projām, bet tev viss, ko tev gribas, ir aiziet projām, skriet, kliegt, dzert kaut kādas zāles, kaut ko un trīcēt vannā. Bet tev ir jābūt uz skatuves tajā brīdī. Un tas nav, tad tu nevari aiziet. Tas nav tāds darbs, kur tu var piezīt, es nejūtos labi. Nu, tur ir cilvēki nopirkuši biļetes, nu, tev jābūt ir. Nu, tā ir ļoti liela atbildība. Šis, protams, ir tāds negatīvais stress un negatīvais, negatīvā jā, tas ir, kombinācija. Jā, es iegāju citā grāvī, jā, tas ir bet ar parasto to stresu ir jā, dažreiz, kad es uztraucos pa pašu, piedēju, es laiku piekārtoju. Droši. Man patīk, nu, zini, kad ir kaut kāds tāds, nu, zini, no pirmsiem tāds punktiņi gribas, lai ir perfekti tā. Es bišķi darēju pedants, es kādreiz nebiju, mans tēts ir ļoti liels pedants. Un es jūtu, es uz vecumu kļūstu baigi, man vēl pedantiskāk un pedantiskāk, man paliek baili. Bet labi, ne par to. Jā, par to stresu, noņemšanu, vispār to savu pārliecību. Es taisu manifestācijas, un manifestācijas es taisu skaļi, es kliedzu mašīnā, piemēram, es braucu uz pasākumu. Es kliedzu, man izdosies, šis būs labākais, es sevi mīlu, visi mani mīl. Un tu visi esi labāk, būs tik labi, jo viss ir jāsaka ar milzu emociju. Sorry, es atvienojos operatoram par šo. Un vienkārši ir jāsaka, to man, jo es kādreiz tā nemācēju, nu pareizi darīt, man šķiet. Un tā, kad tu to saku ar emociju, tam kosmosam jāsaklausa, tad šo, jā, viņam tiešām sanāk, viņam sanāk. Un tu paņem to, ka tu esi kolosāls, tu esi lielis. Un, protams, ne vienmēr viss izdodās, bet ir jābūt tam pozitīvs. Un ir jāmēģina savu nomierināt. Un es vēl domāju par labām lietām. Es, piemēram, piedās, tu varbūt neeju pēc tavu plānu. Cikārši tad varbūt padalīties to. Es daudzreiz domāju, tā, ka man ir nu, slikt vai ir kaut kāds stress, es skatos. Es domāju par to brīdi, ka tas būs beidzies, cik tas ir nomierinoši man. Kad es sēdēšu mašīnā un braukšu mājās par to nakti. Es klausīšos kaut kādu radio ierakstu, kādas politiskās pusdienas, ne, politiskās vakariņas. Aizmirst, ļoti patīk tās Latvijas radio viens raidījums un tāds izglītājuši farši par pasauli, par valstīm. Un jā, un tu domā jau to brīdi, vai arī tu domā par savu laimīgo vietu, ka tas ir gultā ar meitiņu, lasi grāmatu vai daudzies viņu, un ka tas arī to tā kā nomierina. Nu, kad pa īstam ir traka un slikti, ka baigais tas nervs ar uzsities. Jo tas nervozitāte man pašam personīgi parādās tā, ka es daru kaut ko, ko es nedaru tādā ikdienā. Viņi parādās, ka pēkšņi jādara kaut kas pilnīgi savādāks. Es atceros, es uztraucos pirms vienu pasākumu, jo man vienā pasākumā viņš ir liels, grandīgs pasākums, un man sākumā jādejo, jāizgriežos no milzīga karuseļa ārā, ar visu cilindru un spīdīgā tērpā, un es pievienojos dejā ar ugunsmetējiem un žonglētājiem, un es arī dejā. Tad man bija uztraukumiņš bišķīt. Tad man bija uztraukumiņš, un es arī darīju to varšu, tev izdodzēs būs rītīlā sajauc pirmos divus soļus, bet, un galvenais un neieiet tajā, kad bet vienkārši, un apakaļ, un es tajos solīšos apakaļ. Kaut kā sevi nomierināt ar tām manifestācijām, ja kādam tas noder, es domāju, tas noteikti noderēt. Es domāju, ka tas noteikti kādam noder. Sevi vajag pārliecināt, ka tu vari būt labs. Man liekas, jā, dažreiz, tas ja ir pirmais. Tas stress tev palīdz savākties, safokusēties, un tad tu jūti lielāk gandrīz tā kā atbildību par to, kas tev ir uzticēts, un tu tā kā neatslābinies. Dažkārt atslābināšanās arī nenāk. Ir pat rāku, bet es piekrītu. Daudzi saka, es atceros, Jānis, ne man to teica, Skutelis, es atceru, Arvim Zēvinim. Nu, nav tik būtiski, bet viņš teica, un es saku, bās, es baigas uztraucies. Nu, pirms ejot, tas ir ļoti uztraucies, viņš tā saka, izbaudi.
izbaudi, jo pēc laika tas vairs nebūs. Un tā arī ir taisnība. Es atceros, kā es visu trīcēju, mums bija izrāde labākā vecpuša ballīte ar Ralfu Elenu. Ārprāts, ka es biju uztraucies, tāpēc, ka tā vairs nebija improvizācija, tā bija reāli izrāde, sarakstīti teksti, un tu saproti, ka tur kaut kas līdz galam nav, es neesmu atkotas ne to tēlu līdz galam, un tās pirmās desmit izrādes bija tāds, nu tāds, nu pirmā vispār no tāds, kā jau pirmā tāda, un kamēr es atradu to didzīti, kāds viņš ir, es tēloju tādu didzi no nākotnes, nu pilsētas nākotnes, pats izdomāju, ka viņš būs no nākotnes, tad Dobeli un Jelgavu, jo tad vienkārši sanāca smieklīgi tekstiem, un kamēr es atradu, kāds tas didzīts ir, un tad, kad es viņu atradu, ka viņš ir nevis bailīgs un tāds, bet ka viņš ir ļoti bravūrīgs, es iedevu pilnīgi citu garšu tajā izrādē, un tad es atceros no tā brīža, es gāju, ja bija tas uztraukums, bet viņš bija ar tādu kaifu. Man tie uztraukumi ir dažādi, kad es neesmu par kaut ko pārliecināts, un kad es neesmu pārliecināts, ka tas būs labs, ko es darīšu, tad ir tas viens uztraukums, bet tad ir tas patīkamais uztraukums, būs ārvārds būs tik krūta. Nu, zini, tas ir tas cits uztraukums. Ka tu nevar gandrīz sagaidīt. Jā, nu pat to visvairāk, jā, nu, kad nevar aizmigt, piemēram, pirms kāda liela tāda forša, kad tu zini būs forša, un pa īstam arī ir forša. Jaunais Sony Xperia 5V vietālrunas kompakts, elegants un askētisks. Ūdens izturīgs ar augstas izšķirtspējas ekrānu, vēl skaistākiem kadriem un profesionālākiem videomirkļiem. Augsts akumulātora darbības laiks un dizains, kas ideāli ieguļas sievietes plaukstā. Vietālrunas, kas ir pelnījis tavu uzmanību. Nepārprot, nenoliedzama okārts skatuve, grupa Nūn, man ļoti patika. Tu nopiet atceries, jā? Nu, protams, ka es atceros. Jā, man ļoti patika grupa Nūn. Šķiet, ka tas bija mans arī mīļākais sastāvs. Nu, man jau kā jau meitenītei, nu, tur puikas nu, spēlē. Smoki puikas, smoki dziet. O, paldies tev. Bet nepārprot, skaidrs, ka jūs ļoti skaisti izpildījāt mūziku un viss bija kārtībā, taču, manuprāt, to tavu patieso balss potenciālu visu varēja novērot tieši šovā izklausies redzēts. Jā, kur pareizi. Tu ne tikai zaudēji apmatojumu dažādās ķermeņa daļās, bet arī tika pie balvas. Kā tu atceries šo pieredzi? Ai, lūpa, ja uztraukums, Jēzus Marija, tu stāv tajā liftā, nu, ārprāts kā trīsas ķermenis, nenormāli trīs ķermenis. Un es atceros, pirmais raidījums bija viens, man kuras mūsu mīlestību dziedē, vai tas bija otrais. Un tas milzīgais stress ārprāts stāv. Un man ir problēma ar vārdiem. Es teikšu godīgi, es jaucu vārdus, un tas ir tāds stulbums. Un es varu dziedāt vienu dziesmu. Nu, es nepārspēju, es kaut kādu dažu dziesmu es noteikti nodziedāju, ka es 400 reizes. Es vēl joprojām varu sajaukt vārdus. Un es nezinu, tas ir tāds, nu, tāds muļķīga lieta, kas man ir tā dažreiz. Un tas stress, kad varās vaļā tās duras un tur sāc dziedāt. Bet tu sāc dziedāt, un tu saproti, ka tu zini tos vārdus tālāk. Tu zini, ko tu dari, un tu sadzirdi tajā auss monitorā vai grīdas, neatceros, kurš tur bija, un tu sadzirdi, kas skan. Nu, tagad ieskanās, un tad ir, jā, un tad tu sāc baudīt. Tā kā, bet izaicinošāk bija iekāpt vietējo mākslinieku, Latvijas mākslinieku kurpēs vai tieši ārzemju. Jo Latvijā ir jā. Tomēr, kad ir iespēja, ka pats mākslinieks varbūt skatās vai kāds viņa radinieks skatās, Ar ārzemju māksliniekiem varbūt ir lielāks? Zini, nu visos, jebkurās citās kurpēs iekāpjot, ir diezgan ir savādi un dīvaini. Un tās pārvērtības jau arī, nu, vistrakākās jau bija ar tām sieviešu tiem tēliem. Es biju, man liekas, pasaulē neglītākā Marilyn Monroe. Tev, starp citu, ir ļoti glīts kājas. Jā, tas, jā. Starp citu, man Instagramā varat apstīties, jā, un ir tā bilde. Viņi vēl man mīri, lai viņi tur stāv. Tas, ko man pēc tam rakstīja sieviete, viņš saka, Nauri, vienkārši, nu, tur bija tādi lama vārdi, bet, nu, tādiem priekta. Kas tev pa kājām? Es biju atbraucis tikko no Taizemes. Un es saku, nu, viss tev tā Marilyn Monroe, un es saku, ar visu to te.
Un viss to, un kad būšu sēst te, jā, būs ventilātori, būs te, un saku, nu jānoskuļ tās kājas, un saku, jāprāts, jādzen nost, visas kājas, un tas bija ļoti liels piedzīvojums, kad es sēžu vannas istabā, tu pašam to darīt, zini, jums tas ir normāli, vai ne, labi, tagad jau visādi epilējās un lāzers un visu kaut ko, bet tas es kā vīrietis sēžu, un, un liekas, ko sāpēs, vai ne, zini, kā man to viss jādzen, kājas, rokas, viss, viss ārprāts. Krūtis, jā, krūtis bija viss dīvainā, tad, kad sāk attaukt apakaļ, tad ir asi tie rugāji, bet, nu, kam es to stāstu? Jā, nu, tas bija fantastiski, un tad vēl ieļoja tās kājas, un, un es pēc tam, kad no malas to redzam, jēziņ, tās kājas tiešām labas, ļoti labas, un tad, zin, ka dietas kadrs, mēs tur jokājamies, ka iet no apakšana, Kurā tēlā tev bija visizaicinošāk iekāpt, un kurā, varbūt, tu gaidi ar vislielāko nepacietību, ka tu varēsi to izpildīt? Es, tā, man ir jāatcerās, kas bija tā, es atceros, bija ļoti jautri man bija izpildīt pīlāžogu. Tas, jo es teicu, mēs kaut kā no seniem laikiem mums tā dziesma bija. Tas ir, citu, viens no retajiem, viens no retajiem priekšnesumiem, kas ir atrodams YouTube. Jā, tāpēc, ka pats Sans Kiops viņu saglabāja, jā. Bet, nu, tā, tas bija ļoti, tas bija vispārībā viens no, tas bija manas karjeras vispār tāds ziedu laiks, nu, vispārībā, tas viss posms, tur bija pustakšaus septiņos Jānis Kotela vienlaicīgi notikti izklausies redzēts, un, man liekas, es arī filmējos pirmajā, un tas bija, nu, tāds tik kolosāls laiks, un mana draudzene veģetīvā distonija bija no manim atvadījusies tajā laika posmā, mani atgriezās apakaļ pēc kaut kāda brītiņa, un es biju tik laimīgs visu to, tad es varēju tik daudz ko izdarīt, un tu esi tajā visā tajā bazā sausmajā iekšā, un visu laiku kaut kur ej, kaut kur brauc, kaut kur dzied, kaut kur uzstājies, un vēl uzvarēja to izklausies redzēs par to, ka acīm redzot cilvēkiem patīk tas, ko es daru, tā bija vispār fantastiska sajūta. Viņiem varbūt vienkārši patīk tavs kājas. Jā, pilnīgi iespējams, jā. Sergeja Jēgera dziedāt to, tas bija izaicinājums. Viss sliktākais, kas man sanāca, bija Kings Charles, jo man kaut kā es nevarēju attēlot to balsi īsti līdz galam, un tas bija ļoti, tas bija grūts vienkārši. Man viņš vienkārši nepatika, es to izdarīju, un lai tā aizmirstam. Aizmirstam. Bija kāds, kurā tu labprāt būtu iejuties, bet tev negadījās tā veiksme, vai tu par to neiedomājies? Nē, vispār nē. Man ļoti patika, ka Elvis man bija. Man viss bija tur tādi balsts tēma, ko es varēju atdarināt. Jo Elvis jau no mazos ar Love Me, Sandra, visu laiku jau daudzoties bieži atdarināju. Un arī operu. Proti dziedāt tādu tenoru augstu. Tu pats pieminēji pusnakts šausas ar Jānis Kuteli un pateicoties jūs vispār draudzībai un tam, ka bija šis pusnakts šausas, radās arī grupa Dziļa Violets. Jā, tas bija tā. Mēs ar Jāni jau tur kaut kur runājām, ka vajadzētu tādu leitnēt šo Latvijā, vai ne? Un tad, lūk, mēs uztaisījām, nevis mēs, Jānis uztaisījām, viņš tas ir klausies, nav visu taisam, un uztaisīja grupu. Un es uzreiz, protams, Valstram Osim zvanu, kas tajā laikā mēs bijām citā grupā, spēlējām kopā, tad kaut ko daudzījāmies, un tad arī paņēmu Viesturu, tagad jau Wolfu, kas ir badzitāris, un tā mēs bijām tas trīnieks. Tikai vajadzēja trīs tādu maziņo sastāvu, sākām spēlēt, tad arī mēs paņēmām ģitāris, Edgars Jercums, un tā tas Dziļa Violets kaut kā apauga, izveidojās, un arī tas tā dīvaini, mēs sākumā domājam, nu vajag smieklīgi to nosaukumu, jau humoristiski jautā. Jā, jo humoristiski šovs. Jo man Valters ir stāstījis par to, ka ir bijuši vairāk tie tulkojumi, Deep jā, Purple, Baltā Čūska, bet... nu, no Vaicnieka, vai Zaļā Jūdze, tur Green Mile, un tā, aha. Un tad mēs palikām Dziļi Violets, un likās, nu šis ir vismuļķīgākais. Nu, tā kā viss tāds, viss. Un tagad jau viņš man vairs pat neliekās muķīgs, jo es tā pierastu Dziļi Violets. Nu, Dziļi Violets, un ļoti daudz, mans cilvēks zina, ka tas ir īstenībā Deep Purple. Jā, man liekas, ka tikai man Valters teica, es arī biju tā, pareizi, es kaut kā pat nesavilu. Jo daudz, nu, Deep Violet varbūt, bet Deep Purple, jā, tas ir Dziļi Violets, Deep Purple, jā. Un tā tas izveidojās, jo Valtera tas nosaukumu izdomāja pa lielam, Valtera teica, es gribētu teikt, jo viņš tulkoja šīs grupas, un no tā arī Valteris teica tās idejas, un tad mēs palikām pie Dziļa Violets, un tad mums bija sākumā Violeti tie tērpi, mēs domājam, ejam full power tādā hohmā, lai ir, jā. Nu, tā kā tā, jā, un tā izveidojas ar Dziļu Violets, un nu, tā viņš joprojām ir. Es tieši vēl teiktu, Dziļu Violets ir pārdzīvojis pusnakts šovu, kuram tas it kā sākotnēji tika radīts.
Jā, dzirdi, Violetas ir pārdzīvojis, jā, izturējis vairāk gadus. Un vēl joprojām esam kā grupa ļoti aktīvi spēlējām, mēs kaut ko darām. Tulīt laidīsim ārās jaunu dziesmu, tādu vienkāršu puisi kā es, superīgs gabals. Tāds teiks, vai es spētu tādu sievieti savalzināt, nu kā tu. Nu, ne tieši kā tu, jā, bet pilnīgi, nu, sapratot, varbūt arī kā tu. Bet dziesmas teksti. Jūs paši radām? Jā, paši radām. Ir dažreiz, kad raksta kāds paziņa vai draugs, bet pārstrām mēs paši. Mēs esam ļoti grēkojuši un esam izlaiduši tādu savu singlu, kādu vispārībā jaunu. Jo pārstrām mēs viss darbs rakstam uz tādiem pasūtījumiem, kas bijuši. Gan tas paldies tēti, kas ir tēva dienai dziesma. Tad iemīlējies mums ir, mēs taisījām sieviešu dienā arī tur, un tad ir Eirovīzijas dziesma, ko mēs taisījām kopā ar Pusnakts šovu. Tautas dziesma, mēs viņu nosaucām, nevis tāpēc, ka viņa ir tautas dziesma, bet viņa ir tautas dziesma, tāpēc, ka viņa ir tautas sarakstīta, jo mēs ņēmām visus ieteikumus no tautas, un tad mēs mēģinām salpināt to kopā, un kā tas izklausīsies, jo tur bija vajag angliski, vajag latviski, vajag vēl citu valodu, līdz ar to mums teica dziesmai latviešu valodu, angļu valodu, franču, kozmenu franču valodu, un tad vajag kaut ko lēnu vai kaut ko ātru. Un tad mēs salikām visu to, visu jūs piecas aspektus kopā, un tad radās šī tautas dziesma. Jā, tas nebija vienkārši uzdevums, bet bija ļoti liela jautrība. Jā, es ticu, ka ļoti izaicinoši. Valteru es zinu no kāda cita šova, kurā es savukārt ņēmu dalību. Valters ir kolosāls cilvēks, un es starp citu viņu gaidu arī pie sevi šeit. Jā, Valter! bet jūs esat gājuši vienu soli tālāk un nav tikai grupa. Jā. Jūs esat kļuvuši par biznesa partneriem. Jā, mums ir bārs dziļi Violets. Baronielā, jā, pretī bērnu pasaulē. Mums viņš ir, viņš būs akal pilnā jaudā vaļā maijā. Šobrīd sapratu, ka strādā divas dienas nedēļā. Divas dienas nedēļā. Mums, tad, kad principā var sekot līdzi mums sociālos tīklos tieši pašam bāram, jā. Un tur ir es neesmu vispār aktīvs. Bet, nē, es domāju par dziļu Violetas bāra profilu. Ka nav aktīvs, jā? Nu, tāds diezgan neaktīvs. Nu, neaktīvs, jā. Facebookā vai Instagramā? Instagramā. Nu, tā varētu būt. Es tur to nedaru. Bet, jā, nu, tā līdz ar to tur ir pārstātās ir otrdienas, trešdienas, bet kad mums ir noteikti open mic, stand-up. Un mums vienkārši bārts ir vaļā uz notikumiem šobrīd. Bet uz tādu akal ar pilnu virtuvu un vispārējo mums ir ļoti garšīgs ēdiens. Virtuvi šobrīd nav? Šobrīd virtuvi nav, jā, tās divas dienas nedēļā mēs izlēmām, nu, kad pavisam taisam cietenu, un kad mums ir tikai tās divas dienas nedēļā, ka mēs esam tagad ir open mic stand-up. Rīga stand-up un komedija Latvija. Tavā mājaslapā ir rakstīts mūziķis, aktieris, pasākumu vadītājs. Mm-hmm. Šobrīd noteikti tam sarakstam varētu pielikt arī vārdu uzņēmējs, ņemot vērā, ka ir bārs. Nu, principā jau tas visi, tas dziļi Violets jau ir uzņēmums arī. Nu, tas ir... es tieši gribēju teikt, ka savstarpēji savā ziņā tas visas jomas ir saistīts, bet tomēr katra no šīm profesijām pieprasa zināmu citu, zināmas citas prasmes. Kur tu pats jūties vislabāk? Kur tu esi kā zivs ūdenī? Oh, mājās. Es to saprotu. Dīvā. Nē, noteikti. Nu, skatuvs, jā, ar grupu. Nu, arī vadot pasākumus, protams. Bet dažreiz jau 90% visi vienmēr forši, bet ir tie 10%, ka dažreiz kaut kas neiet tā kā gribētos tajā pasākumā. Un tad gribētos ārpats ātrāk grib mājās, jo ir nu, kaut kas tiešām nav forši vai kaut kas ir noticis arī tajā pasākumā, kaut kas nelāks. Un tad saprot, ka ļoti negatīvi tā, vispār tā atmosfēra ir, bet tev jābūt ir, nu tev jāsmaida pāri visam. Jā. Un viss tās trakākais gadījums bija, ka man ļoti tā arī pašam veselība pēc tā aizgāja. Es vadīju sporta spēles, sāku vadīt. Un tur nomira kāds vīrietis sporta spēlēs, un viņš nomira manā acu priekšā, un es pēdējais, kas ar viņu runāju, ka viņš gulējas tās zemes. Un tad viņi pēc tam pumpēja 40 vairāk minūtes augšā, kamēr atbrauc ātrē, jo tik tālu tās sporta spēles ir, kad ātrē brauc 40 minūtes vairāk. Nu, loģiski tas vīrietis nomirst, un es dzirdu, kā zvana kolēģis viņa laikam meitai vai sievai, un saka, nu, kad viņš jā, ir nomirst. Un tam man pienāk klāt, saka, tu, saka, moši aiziet pasaka, kad uz azaru ir banāna un var tās atrakcijas. Es saku, jūs juku? Un es saku, es nesaprotu. Un es pateicu kategoriski,
Es to nedarīšu un grupu dzīvi vēlēt arī šokā nespēlēs. Es vienkārši cieņš par to cilvēku. Un tur daži, mēs ar daži viņu nepazinām. Tā kā, jā, bet man tas ir tādu traumu ir uztaisījis, vai ne, tajā brīdī. Jo es ar viņu runāju, es saku, nu, tur tev sāp, tur spiežu krūtīšu. Tā, nē, tur kaut kā. Es saku, nu, tā jau viss būs labi. Un viņš tur, un es atceros to pēdējo, viņu to izauto. Viņš izpūš, un viņš aiziet. Un es to nevaru to bildi dabūt ārā. Un pēc tam, ka man pārmet to, kad es esmu aizbraucis prom no pasākuma, ka es neesmu vadījis, ka es esmu uzmetis. Nu tādā ziņā. Bet es vienkārši emocionāli es nevarēju dzirdot sarunu ar viņu ģimeni, kad pazana meitai, man liekas bija, ka tev tētis vairs nav. Un man teikt, nu dāmas kungi, banāni ir. Ejam uz ezeru, uz banāniem. Nu liekas tik ļoti necilvēcīgi, vai ne? Nu, tā kā tā, jā, tas man bija tāds ļoti traks piedzīvojums pagājušajā vasarā. Nu, pilnīgi prāts pārstāja darboties. Jā, un šādas lietas notiek, un tāpēc ir tā, ka nevienmēr viss tā teikt, un tāpēc man sporta spēles es nevadu vairāk. kaut gan es tikko vadīju viens, bet tās nebija sporta spēles, tās bija, viņas bija aktīvākais, kas bija, viņam bija geocaching, vienkārši jāstaigā pili, kaut kas ir jāmeklē. Un es tā, okay, nekas šeit nebūs tāds. Jā, tā kā, jā, un tas man atstājas man tik ļoti lielu tādu manā dzīvē, nu, man viņš tik ļoti palicis, jā, iespiedējis, un es mēģinu no tā tikt, un visticamāk aiziet vēl pie terapeita kaut kādu par šo Man liekas, ka pat man būs jāiet pie terapeita par šī Jā, jā, un zinot, vistrākākais, ka tas vienkārši, jā, un tad atbrauc tie ātrie, tas notiek, un tas nav vispār smieklīgi, atbrauc ātrie viņi, un viņu nepaņem. Tāpēc to nedara ātrē, to brauc policija. Tad tur stāv zils līķels pie ezara malas, pie volejbola laukuma, vai tur bija, un neviens nepaņem. Un viņi grib, lai es eju un vadu, nu, ka viss notiek tālāk. Nu, bet tas nav, man liekas, tas nav īsti. Nu, kā. Es saprotu, man kaut kas vēl teica, nu, kā, tur sekundi kāds mirst. Es saku, nu, jā, bet ne jau, te pat man blakus, un tad es pēkšu būšu, hei! Nu kā, es nezinu, man tā pārsteigšanās. Es esmu pārsteidzies un es biju trakās dzīves posmās, esmu bijis pozitīvs, un, jo tev nav variantu. Nu tur tev ģimene, nu mēs izšķiramies. Nu. Man ir tajā pašā dienā jākāpēc skatos un labvakar, aiziekšais nomiris, es raudu, man ir slikti, man ir zemi atveries, un es smaidu, jo es izdarīju, jo tas ir mans darbs. Bet tā, ka noteikti kaut kas tāds, nu tas tā kā bija mans tā kā. Šodien es atvainojos, es nevarēšu. Nu jā, un es aizbraucu prom no tā pasākuma. Un šeit, nu, jo mēs par pasākumiem runājam. Bet pārsvarā visi pasākumi kolosāli. Zvaniet man! Man šķiet, ka mums visiem ir jāatcerās, ka mēs esam cilvēki, mums jāsaglabā. Nu, cilvēcība, jā. Nu, man likās, cik šausmīgi necilvēciski vienkārši tā situācija pēc tam to darīt. Un pēc tam, ka vēl es padzirdēju kaut kādas baumas, ka mūs kā dzīvi vielās šī, es neteikšu, kas viņi ir, lai viņus neko viņiem, neko vēl ļauj nevēl, nevis kompānijai, nevis uzņēmumam, bet tie, kas organizē šo pasākumu, ja, ka pēc tam tev vēl var nomelnot un pateikt, kad uzmeta. Kā, ko uzmet? Mēs bijām tur, mēs vienkārši visu kā grupu nolēmām, mēs vienkārši sakāpām apakaļ busā, un es kā vadies teicu, ka es, diemžēl, es vienkārši psiholoģiski nevaru šo izlīdzi, ļoti atvainojas, ir kaut kāds robežs, un tie tur tā cīnījās, tur vēl sāk liekt uz mani, saprot, nu tāds. Nu tā, vienkārši vajagprāts. Visiem jauku sestdienu. Jā. Bet, nē, nu, bet atgriezumies par kaut ko pozitīvu. Vienkārši, lai saprast, ka viss dzīvē nav tik... Nav. Es, starp citu, lasīju tavu kā aktieru pieredzi, un man drusciņi ieplatās mute. Nu, kas ir? Man varbūt pašam slīti ieplatīt. Tu esi spēlējis filmās Zeme, kas dzied. Jā. Saki jā. Jaungada taksometrs 1, Jaungada taksometrs 2, TV seriālā Visi mājās un filmā Karels Lauva tev pieder pumpas balss. Jā. Kāpēc man ieplatās mute, jo pie manas ir ļoti daudz šī divāna sēdējuši arī aktieri, un mana auditorija ļoti mīl, ka pie manas nāk ciemos tieši šīs profesijas pārstāvi. un ļoti daudziem tas aktieriem arī profesionāļiem tas nepiepildītais sapnis ir par to lielo ekrānu. Es parasti šo jautājumu uzdodu viņiem, es atļaušos tomēr arī uzdot tev. Jā. Vai tev dažreiz nav tāda sajūta, ka mūsdienās ļoti bieži filmām izvēlās sabiedrībā pazīstams cilvēkus, tāpēc, lai konkrētajam projektam piesaistītu vairāk uzmanības un netik daudz aktierus?
100%. Kādas ir tavas domas par to? Skaidrs, ka tu noteikti uz to pozitīvu skaties, ja tev ir milzīga pieredze līdz ar to bijis. Jā. Bet vai nav drusciņ žēl tos aktieris, kur tā arī to lielo ekrānu nepiedzīvo? Nu, es teikšu godīgi, ka uz filmu Jaungana taksometrs man uzaicināja Māris Martinsons, nevis šī iemesla dēļ, nevis dēļ tā, ka es labāk noturgošu biļetes uz kinoteātri. Es pieļauju pilnīgi ne, jo es neesmu tā kategorija slavenība vai tur influencers vai kaut kas tāds. Viņš atnāca uz Karaliskā impresācijas teātra izrādi, un viņam vienkārši patika mana daudzveidība, kāds tas var būt. Un viņš no tā mani paņēma, no impresācijas teātra. Viņš vienkārši gribēja ielikt mani, viņam vienkārši ieptikās, kā es to daru. Un tad arī filmā ir kaut kādas vietas, kas ir manas improvizācijas sadēļas vietas, kur viņš tā kā ļauj, man tur bija tāda, par, kur seju, kur man ieveda tur telpā un kur man pērstu līdās. Un... Es zinu, es esmu. Jā. Un... Es starp citu salīdzinošu nesen tieši noskatījos. Ah, nopietni, ok. Un tur ir tāda vieta, kur un es ieju un viņi nepārstāja filmēt un es vienkārši turpinu runāt. Es saku, nu šitie tie Zilmaru Stieņi un Mārtiņšons sejuši citā telpā. Es teiktu, ko tu vispār runā? Un viņš atstāja tos kadrus un viņam ļoti iepatikās. Tas, kad es varu tā improvizēt un es varu būt es. Es neprasīju, lai tu sevi attaisnotu. Nē, nē, es neattaisnotu, bet tā vispār, jā, tā dara, tā noteikti dara. Es vienkārši negribēju sevi pielīdzināt, jo es neuzskatu sevi par tādu personību, uz kuru, daļ kura filma būs pirktāka. Vai, tāpēc es to vienkārši sevi gribēju pazemināt. Jā, mēs pieņemam. Bija cits, man liekas, tur bija cits iemesls. Es diezgan pārliecināts, Mārim bija cits iemesls. Jo viņam, jā, no tā ja improvizāt. Mēs vispār runājam par profesiju aktierus, jo tev mājaslapā ir rakstīts arī aktieris. Es ļoti ilgi pretojos šim te, un es neteikšu. Jā, piedod. Jā, es vienkārši savu aizstāvu. Neaizstāvu vēl. Es vienkārši pat pēc sevis zinu, jo man diplomā ir rakstīts sociologs, bet es 11 gadus un vispār savu profesionālo darbošanās sfēru saistu tikai ar žurnālistiku. Un mirklī, kad man prasa, kā es sev piesaku, man ļoti ķerās mēli pateikt. Jo man šķiet, ja man diplomā nav rakstīts, tad es īsti nedrīkst. Kā Jā. Ir ar tevi? Man ir tieši tā patās. Man ir tieši tā patās, un es ļoti daudz par to es runāju. Un arī ar saviem kolēģiem filmēšanas laukumā runāju gan ar Čevski, gan ar Buli, ar Ķesteri. Es filmēju ar Andru Keišu, uz Notiņu. Un arī ir šis jautājums, kad tu vari sev savu aktieru. Un man šķiet, ka nu, ja tev nav diploms, nu, tad tu īsti neesi aktieris. Jo aktieris, kas nodzied 4 dziesmas, viņš arī nesauca sev pa mūziķi. Nu, mēs tā smējāmies. Bet tad es biju uz raidījumu pie Andra Buļa, un viņš mani pieteica kā aktieru. Un es jau saku, paga. Ko tas saka? Un viņš vienkārši teica, es saku, zinu, tu esi daudz vairāk dažos brīžos aktieris nekā citi aktieri, kas ir. Un viņš saka, tev ir tik milzīga pieredze. Es nospēlēju tik daudz izrādes, tāds izbraukājis visu Latviju spēlējot. Tad nerunājot par impresācijas teātri, nospēlējis kas 300 izrādes. Tad vēl filmas, viņš saka, 4 filmas un viena milzīga filma, vēsturiskā filma. Viņš saka, nu, tas ir tas arguments, ka tev var saukt aktieri, jo man vienmēr bija jautājums, kad, kurā brīdī, nu, tas, nu, viena filma, nē. Nu, viena filma haļā. Divas filmas. Nu, labi, baigi forši bija tā pirmā, nu, tad ir 3 filmas, okay, nu jau, un tad ir 4. Filma, un tu jau lasi scenāriju 5. un 6. filmai. Kad tu vari sev saukt par aktieru, es īsti nezinu, bet es esmu, man šo profilu palīdzēja taisīt sieva, jo viņi izlaboja, viņi saka, pilnīgi garām, pielika aktieris, es saku, nu, nevar likt aktieris, es saku, nu, tu esi aktieris, un tu šeit aktieris, un tad un mēs palīdzējām, labi, es vairāk nekautrēšos, un es teikšu, ka, labi, es esmu aktieris, dēļ tā, ka es esmu, nu, filmu aktieris. Es varbūt neesmu akadēmiskais aktieris, nu, ja nē, bet improvizācijas teātra aktieris es esmu vienkārši noņem klāto un filmu aktieris, jā, bet es neesmu tas aktieris. Dailes teātra, Nacionālā teātra, Jaunā Rīgas teātra aktieris, vai Valmieris, Liepājas. Es neesmu tur, Tev ir kāds ar aktieru meistarību saistīts sapnis, ko nu, tu tā kā tomēr vēl gribētu, jā. Nu, man ļoti patīk kino. Es gribētu turpināt filmās filmēties. Ļoti patīk. Man patīk tā sajūta pirmizrādēs. Tikai daļa pirmizrādēm. Jā, jo es atceros, man pēdējo reizi biju kinoteatrī. Tagad mēs aizgājām visi ģimeni uz Bārbiju. Jo, nu, heits, jā, nu, jāiet, jāapstās. Un tur, nē, es redzēju, nu, tur ļoti jaudīgi feminismas tur ir. Es tā saprotu. Tur ir full power. Un es tad aizējām savu kino, es saku, oh, cik forši popkorns, viss kaut kas, un man sievas saka, nu, tā kā tu nebūtu bijis kino, es saku, nu, pēdējo reizi kino biju pats savu pirmizrādi, un tas bija pirms 3 gadiem, ne, 2. 3? 2. Jā, un tad saprotu, ka es uz kino pats neeju, bet, jā.
Viņš tikai narcistiski iet uz tām filmām, kurās tikai viņš paturētos. Jā. Un, protams, ir Mārija Trobi un Rainis Goslings. Nu, kā neiet. Uz viņiem varētu skatīties un skatīties. Bet jā, nu, vispār esmu tādu drāmu cienītājs. Bet jā, filmas, man atbilde ir filmas. Ļoti, ļoti gribas. Daudz filmas. Jā, gribas filmēties filmās un seriālā būtu vispār fantastiski. Ieiet kādā tēlā ilgstoši, tas būtu interesanti. Būt ārpus komforta zonas ir lieliski un neaizmirstam. Dažreiz ir jāsaka jā arī tad, kad loģika saka nē. Jā, šito es esmu teicis. Tu to esi teicis. Kad? Kurš ir bijis tas lielākais jā, ko spītējot loģikai, tu esi pateicis un par ko tu priecājies? Nu, filma, izklausies redzēts. Nu, jo tas ir... loģika tev teica nē. Nu, kad veci 10 dziesmas, 10 dažādi mākslinieki. Un es runāju ar Alfu, viņš tā saka, ja tu tagad vari galvā sev nosaukt vismaz 10 mākslinieks, kurus tur attēlot, saka, jā, ja nē, tad nē. Nu, tad nedari to. Un es sāku domāt, kas, jā, nu, to es varu, jā, tad... Un tu loģiski saka, jo vairāk jau tas ir bailes. Man ir ļoti, es esmu ļoti paškritisks, un man ir ļoti liels bailes izgāsties. Tās ir manas lielākās bailes. Laikam, tāpēc arī ir šī nervozitāte arī uz šīs skatuves, kaut kādos pasākumos, kur tu zini, kur kaut kas varētu nebūt. Un tās ir manas lielākās bailes. Nu, tādā profesionālā ziņā. Kas ir, manuprāt, normāli un ikvienam. Jā, bet tavā profesijā noteikti diezgan grūti ir ar to paškritiku, jo tev tomēr ir jābūt tās publikas priekšā, un publika dažkārt mēdz būt ļoti tieši un nežēlīga. Viņi, piemēram, tāds nesen gadījums. Mēs spēlējam Siguldas pilsdrupās, spēlējam paviljonā, un tur tāds pasākums kopā ar Valteru Krauzi, un tur tādas kāzas, bet visiem kāzas. Nu, tāds kāzas tā tematika. Publiskās kāzas? Jā, publiskās tā kā kāzas, un Valters Krauzi, tā kā jūs būsiet vīri tāds, un tāds visādā humorā. Un pa vietām mēs uzspēlējām, un priekšējais rindās sēž tādi cilvēki gados, un viņiem ir, nu, pa skaļu tā mūzika. Bet jāsaprot tiem cilvēkiem tas, kad es kā mākslinieks, kas skatos, es neatbildu par skaņu, kas ir, nu, kad ir skaļi. Es nestāvu skatos un es negrožu, nu, to dar skaņotājs. Un tad viens vīrietis paņēma mikrofonu, šitie sūda mākslinieki, man jāiet pie dzirdes ārsta, un tev ir jāturpina. Nu, tu stāvi skatos, un tu vienkārši tādu vieglu smaidu, un iekšēji tu vienkārši... Jā. Nu, tu saproti, cik ļoti tas cilvēks nesaprot, ko viņš saka, tā kā, nu, par ko viņš saka. Bet, un tur ir simtiem ļoti daudz cilvēku, un visi to dzird tajā brīdī, un tu reaģēji tāpat īsti nevar, jo, nu, kā tu var reaģēt uz to? Nu, nekādīgi. Un, ja cilvēks neizglītots, viņš ir neizglītots. Nu, ka viņš vaino mākslinieks, kas spēlē instrumentu, ne jau viņš uz tā instrumentu, vai es ar balsu var būt tik skaļš, ka viņam sāp balsu. Jā, viņš domā, ka Valters tagad speciāli. Tie klavierēm, kuras neskan akustiski. Viņš jau neskan, tur ir tikai šāda skaņa. Viņam plīst mūs. Jā, nu tā ir, jā. Dažreiz, nu tie daži ir tādi mazi mirklīši, kas vienīgie, kas tādi nepatīkamās. Pēdējā gada laikā es biežāk saku nē. Agrāk bija tā, ka piekritu visam, ko man piedāvā, līdz vienā brīdī sapratu, ka darba dēļ var pazaudēt visu, kas svarīgs. Nācu mājās, kad manas dāmas jau gulēja, bet kad viņas cēlās, es vēl gulēju. 30 gadu vecumā kaut kas ļoti mainījās. Ja mēs runājam par nē, mums ir jāmācās teikt nē, es ļoti tev piekrītu, bet kurš ir tas nē, kur tu iespējams šobrīd nožālo? Vai ir kāds profesionālais nē? Zini, laikam nē. es esmu ļoti daudziem ceļojumu raidījumiem pateicis nē. Nevis daudziem, bet visiem. Nu, kaut kādiem uz Peru un vēl visādiem šausmīgi tāliem galamērķiem. Man pirmkārt ļoti baili lidot ir. Jā, to es lasīju. Jā, un man ir baigi jāizvērtē, vai es to gribu darīt. Es esmu braucis taisījis ceļojumu raidījumu blonds un vēl blondāks. Starp citu, nesen viņu vēlreiz nostījos un ar tādu baudu skatījos, jo man ļoti nepatīk pašam sev skatīties, man visu laiku ir nērti par sevi. Un tas nav labi, jāiet pat terpēt. Bet, nu, tā ir. Nu, zini, kad ir viss tā, ai, ka varēja kaut vēl labāk kaut ko pateikt. Jā, un tas blonds un vēl blondāks, tas bija tāds ceļojuma raidījums, kurā es piedalījos, kur mēs sacentāmies ap divu Richardu Leperu. Tās bija nenormāli jautri, tā bija baigā jautrība. Un tas vēl bija, kad Ukraina vēl viss bija kārtībā. Nē, nu, Krīma tajā brīdī jau bija. Jā, bet nerunāsim par to, jo mēs visu zinām, pilnīgs vaiprāts.
Jā, un tas bija tāds ļoti foršs ceļojuma raidījums, jā. Vienīgais, kuram es piekritu. Un es ļoti priecīgs, ka piekritu, jo es, bet tā es nenožēloju saviem, nē, jo es ar saviem jā esmu daudzreiz, tos gan es esmu nožēlojis. Es esmu paņēmis pa daudz, bet daudz tā, ka es pats netiek galā un citējot jau sevi, kad es nāku mājās, meitenes jau guļ, un tad es, kad es ceļos, viņas jau ir projām, un tad es satieku, nu, tikai sievu satieku meitu, es gan īzvai nesatieku, jo mums vispār nesakrīt mūsu darba grafika. Viņai, kad ir normāla diena, man nav, man ir nakts, man ir tikai nakts dzīve visu laiku, ir uzstāšanās pēc uzstāšanās, jo tad vienlaicīgi bija tas posms tāds, kad bija karaliskās improvizācijas teātris, pusakšos septiņos, dziļi violets, un tad vēl kāds cits vēl projekts. Un tad, tad jau vairs nav nedēļā vairs brīva vieta. Es atceros, es skatījos tādā trakā posmā. Toreiz skaitī bija 22 pasākumi decembrī līdz Ziemassvētkam. Līdz Ziemassvētkam, jā, 23 dienās, jā. Un tad tu saproti, nu, ka, vispār, ar kuru vispārībā vietu tu domā, sakot, jo tev visu laiku ir acīs tās dolāra zīmes, un tu visu laiku domā, tu dzenies pakaļ tai naudai, bet tu aizmirsti par savu veselību, pēc tam tu pārpatās tērē naudu masāžās, spā, lai vispār, jo tu guli tikai uz burvēs un, tu vienkārši, jo tev ir jau kaut kāds limits tam ķermenim, un tas ķermenis ir, nu, dāvana tev. Man, nu, manā gadījumā viņš man ied, man tēvs iedevis dāvanu šo ķermeni, un es viņu tikai bendēju nost. Es viņu bendēju, un vienā brīdī jābeidz savu bendēt. Un tad es pateicu, šobrīd es esmu nolēmuši arī ar grupu, ka mēs nespēlējam vairāk kā trīs reizes nedēļā pēc kārtas. Trīs reizes nedēļā pēc kārtas, nē. Nu, tikai tur ceturtdien, piektdien, sestdien, nē. Nu, kad maksimums ir divas dienas pēc kārtas. Varbūt trīs dienas mēs spēlējam, bet kad atsevišķām tām dienām. Tā ir, mēs pēdējos divus gadus ar Valteru ļoti cenšamies šo piekopt, jo Valters pats piedzīvoja to, ka es pārdegu, ļoti, ļoti pārdegu. Un mums bija tas atgadījums ar to vīrieti tajā pasākumā, un tas bija tādā nesienā, kas pasākums pēc pasākuma, es filmējos vēl filmā Zeme, kas dzied, un bija tās karstās dienas, tie 30 grādi, un tie tērpi tā diezgan tā nopietni, un tur bija bijuši visādas vadīšanas, katru dienu bijuši pasākumi vēl svētdienā, tu no agra rīta līdz vēlam vakaram vēl filmējies, un tad jau tu čečos un rītas stradiņos. Nu, pats aizbrauc uz uzņemšanu, kad liekas, kad, nu, kas sirds stājās jau nost. Un tad vairs nevar dabūt to ķermeni apakaļ, visu laiku viss griežās, un priekšā tie pasākumi jau vēl ir. Un tad Valteram nācās nomenedžētās, jo man vienkārši ārsts pateica, tu vienkārši vajag aizbraukt kaut kur prom, pauzi. Vienkārši vajag pauzi, neko nedarīt. Tu viss ir sajūtas prātā, asins spiediens ir vienkārši nenormāli kosmosā uzšāvies. Un tāpēc tev liekas, ka tu līdz nomirsi, jo asinsspiediens ir tur, ka viņš, nu, tā kā aizies pie dieviem. Nu, tev sirds citās asinsspiediens augšā, tu visu, un tu nevar dabūt sev lejā. Un tad es paņēmu divas nedēļas pauzi, es biju pārdedzis ar visu kopā. Un kopš tās reizes, tad Valters ļoti ciena manu viedokli, jo viņš saprata, ka tā pīstam var arī notikt, ka nav tā mana tāda, ne, ka mums vajag bišķi mazāk spēlēt, jo es esmu noguris. Viņš ieraudzīja to pīstam, ka tas notiek. Un viņš redzējis to, ka es esmu nogājis no skatuves knapi, izdzīvojis to visu, ka man viss griežās un man slēdz ārā. Un tā, nu tad, kad ir uz tām pārpūlēm. Un tad viņš tagad ciena. Ciena manu viedokli, nevajag tik daudz pēc kārtas spēlēt. Mēs noteikti vēl pēc tam nedaudz par to parunāsim. Es gribēju par tiem jā un nē. Vai tu kādreiz esi apzināti sevi sabotāžējis un atteicies nevis tāpēc, ka, nezinu, tur ir par daudz vai tāpēc, ka neizdosies, bet tāpēc, ka tev ir bail, ka jā, nu sanāks? Tāpēc pateicis, nē. Jā. Jo tas iespējams būs kā liela sniegbumba, un tad būs jādara vēl kaut kas, un tad es ieraušos tajā. Un... Zini, nē. Es laikam nē. Laikam, ka nē, jo es tomēr, es teiktu, jā, no tā es nebaidīties. Ja es jūs, ka var būt patīkama sniegbumba, tad savēlties no tā, es noteikti teiktu, jā. Man patīk izaicinājums, man patīk darīt jaunas lietas, man patīk, ļoti patīk. Man patīk šis sniegbums, pozitīvās. Dzīve pati piespēlējas visādas iespējas. Nav tā, ka pats būtu īpaši pūlējies nokļūt uz skatuves. Paldies Dievam, viss manā kosmosā ir sakārtojies pareizi, un es dzīvē daru to, kas man sanāk un arī patīk.
Kas ir vissvarīgākais, ko tu saproti par savu profesionālo ceļu un vispār par nokļūšanu tur, kur tu vēlies nokļūt? Ko tu saproti tagad un ko tu varbūt nezināji jau savos 19, 20, kad tu plānoji kļūt par lielo biznesu haizivi? Oh, es skolas laikā, ja es gribēju būt biznesa haizivs. Es zinu, tāpēc es arī tas teicu. Ko zini? Es visu zinu. Es tiešām tik ļoti informēt par manu dzīvi. Kur tu biji? Nedomāju, es neesmu maniekāla grupī. Stalkers. Bet tagad es gatavojos sarunām, es gatavoju. Jā, to es dzirdēju un visu ļoti lielu komplimentu par to. Jā. Tātad vēlreiz pie jautājuma. Kāds viņš bija pazudu? Pazudu galvā. Ko tu esi sapratis no tā, ko tu nezināji? Kas varbūt būtu tas padoms, kas tev būtu noderējis? Vai... Tad jaunībā? Jā. Es teikšu godīgi, ka man ir bail no šiem... nav tev bijis kādreiz tā, ka tu domā, es gribētu atgriezt laiku apakaļ. Nu, tikai kaut ko izmainīt. Es domāju par laika ceļošanu, tā, ka varētu atgriezties apakaļ laikā. Piemēram, bija kaut kas nenormāli foršs. Tajā posmā un pabūt vienkārši tajā brīdī. Nu, vien kaut kāds, nu... Es dažreiz gribu vienkārši vienu dienu izdzīvot vēlreiz. Jā, vai ne? Atgriezties taikam. Es arī esmu par to domājis. Un, bet tad es domāju, ja es izbaudīšu viņu par daudz, un es pateikšu kaut ko ne to, un es spēršu soli pa labi. Nevis pa kreisi, bet es spēršu pa labi. Un iešu pa tām durvīm iekšā. Man un, kad tas es kad es nesēdēšu šeit un nerunāšu ar tevi, un es nebūšu šajā brīdī. Jo šis man ir laimīgs laiks. Man ir, es esmu nenomēram laimīgs par savu ģimeni. Es esmu mīlu šausmīgi savu meitiņu, es mīlu ļoti savu sievu. Un man ir baili to sačakrēt. Saprot, tās milzīgās bailes. Jo es visvairāk zinu, ko es sapņoju. Nevis sapņoju, kas ir, mani murgi. Mani murgi ir visvairāk, un šitos, viņi nesaprot vienkārši, ka man sieva visu laiku no manas aiziet. Un tas ir tā, ka tu pamosies, tie ir tie lielie murgi man, kas ir visbiežāk tas, ko es sapņoju. Nu, nevar tos caukt par sapņiem. Bet, tas ir ļoti somantiski, es teiktu. Jā, un tie ir mani lielākās bāzes. Un par to atgriešanos un būt kaut ko, ko es sev varētu pateikt, man noteikti būtu daudz, ko sev pateikt. Es noteikti gribētu daudzās situācijās atgriezties, nedari šo, nu, šis ir pilnīgi garām, tas ir idiots, nedari, jā, lūdzu, nu, ļoti daudzām lietām. Tā kā tikko Parīzē, nu, nekliedz uz to konditoru, nekliedz, kļūda. Bet ir tā viena filma, man šķiet par to arī, kā būtu, ja būtu. Man liekas, ka Gvineta Paltrov, ja nemaldos. Par laika ceļošanu? Nē, nav par laika ceļošanu, bet par to, ka viņas ir tā kā divas paralēlas. Neatceros, es varu pēc tam sameklēt. Bet ka viņa ir dzīvo divās paralēlajās tā kā pasaulēs, un ja viņa būtu paspējusi to vilcienu, un ja viņa nebūtu paspējusi to vilcienu. Man ļoti patika tajā filmā, ka tas sižets izspēlējās dažādāk, bet rezultātā viņa nokļūst tur pat. Tā visa filma ir, ka viņa dzīvo citādāk, jo viņa nokavēja vai paspēja to vilcienu. Bet tas galējais punkts vienalga ir pie tās sievas un meitas, un es tavā gadījumā redzu. Jā. Es saprotu, ko tu saki, ka tas ļoti forši, ļoti pareizi arī, nu, pareizi tu saki, bet ir tik bailes sačakarēt, saproti? Jo es esmu sačakarējis, tāpēc varbūt ir bail. Tas ir slikts vārds, jo tad jau sāc čakarēt, tas tāds muļķīgs vārds. Jā, bet tās ir, jā. Es arī, manuprāt, es mēģināšu salikt savus domas šodien galva arī tādā putenī. No tā video, ko saka, tad es cik saprotu, saka to, ka tas liktenis jau mums ir vai ne uzrakstīts un ir izlemts. Vai tu tam piekrīti? Tev tā šķiet? Nu, es tam piekrītu. Nu, man arī liekas, ka tā ir. Bet tik un tā, tu neiekāp tajā vilcenā, vai tiešām tā būs. Un kurš ceļš ir labāks? Ne? Un vai ir vēl labāks ceļš nekā kādu tu esi gājis? Un daudz cilvēki teiks, jā, man bija drausmīgi tur tā bērniem, tas un tas. Bet tu kaut kādas ties situācijas. Un, protams, nevar arī kāds ļoti tā dīvaini komentēja. Es biju kādā intervijā teicis, nu, ķermenis mums ir kā dieva dāma, un viņš ir jāmīl. Un tur kāds bija nokomentējis, ka arī invalīds, kurš piedzimst bez rokām vai bez kā, viņam arī jāmils. Nu, mēs tādās uzreiz tādās galējībās cilvēkiem gribās kaut ko pateikt tādu riebīgu. Bet man šeit cilvēki būtu ļoti pārsteigti, cik tieši šie cilvēki, kuri ir varbūt piedzimuši ar kaut kādām invaliditātēm vai ar kaut kādām
nezinu, ķermeniskiem defektiem, cik ļoti viņi tomēr spēja izbaudīt un mīlēt šo dzīvi un dažkārt pat daudz vairāk par tiem, kuriem šķietami jā, viss ir dots. Jā, jā, jā. Un tajos brīžos daudzreiz, kad tev liekas, ka kaut kas slikts ir, nu, tavā dzīvē ir kaut kas slikts, tad es ļoti, ļoti bieži tajos brīžos sāku domāt par, par daudz trakākām situācijām, par daudz, ka te, vispār tas laimīgs, ka tev par to visu, kas tev ir, tev jābūt laimīgam. Tev jābūt laimīgam, ka šodien tu esi dzīves un tu sēdi. Tev jābūt laimīgam par to. Un es daudzreiz, ka no tādām negatīvām situācijām, es sēžu mašīnā un smaidu ļoti ilgi. Mēģinu. Nu, vienkārši staigi. Smaidi jau ilgāk, tā dari, jo beigās tev arī paliek bišķi labāk, tu sāc smaidīt. Bet nu, ne vienmēr tas strādā. Ja saku godīgi, es esmu smaidījis tajos brīžos, kad ir drausmīgi slikti. Zem atveries. Bet jā, mēģinu smaidīt, jā. Nu tā, mēs no tās atgriežamās pagātnē. Bet ļoti labi mēs aizvirzījāmies uz vienu citu ļoti būtisku tēmu, kas ir mīlestība. Par mīlestību tu esi teicis. Domāju, ka tā nebeidzas. Arī, ja mēs kādu cilvēku palaižam, viņš nekur nepazūd. Ja cilvēki bijuši tik tuvi, to nevar tā aizmest prom. Vismaz es nevaru. Kas tev ir mīlestība? Vai tu esi sapratis, kāda ir varbūt tava mīlestības valoda? Kas tev ir svarīga attiecībās? Man ļoti svarīga ir pieskārieni. Tu esi taktīlais? Jā, jā. Jā, man ir svarīgi, man ir laikam svarīgi pieskaņot. Man ir svarīgi to, ka, ja man, ka man atnāk un samīļo. Es atceros, ka bija tāda, kaut kāda smagāka dzīves posma, kad tev nav īsti, kas tev tā samīļo. Un tad es bieži lūdzu Dievu, un es nevis bieži katru vakaru. Un tad tev gribas, lai to samīļo. Un es atceros to sajūtu, ka es biju tādā ļoti tādā melnumā. Tādā, un kad tu tā lūdzi. Gribas ar samīļo, un tev reāli samīļo viņš. Nu, tā kā tu jūti, kā tev saķer un samīļo, un tik silti tā sajūta paliek. Es esmu, laikam, ir vajadzīgs tas pieskāriens, ko es gribu teikt ar to. Jā. Es sapratu. Jā, jā, un ar tas pieskāriens, un arī, protams, vārdi un darbi. Nu, tad es, līdz ar to, laikam, viss. Jo es bieži ar pieskārienu izrādu savu mīlestību. Es ļoti bieži apķeru sievu, nu, dienā, es nezinu. 25 reizes noteikti, ejot garām samīļoju. Katru reizi, ja mēs esam tūmā, mums ir, mēs sabučojamies. Starp citu pētījumos ir pierādīts, ka tie cilvēki, kur vismaz vienu reizi dienā ir saņēmuši tādu pamatīgu apskāvienu, ilgtermiņā ir laimīgāki. Jā, nu mums jau superlaimīgi. Un gribas, lai mani no aizmazītu sēdu apķer visai. Nē, nē, viņi arī apķer. Nu, viskār mīļi, labi, mīļi. Viņa ļoti nepatīksies, es saku, I love you. Nē, es te mīlu. Gadu kopā. Jā. Pēc maniem aprēķiņiem. Jā, 2008. Gadā mēs sākām mūsu attiecības, jā. Divas kāzas. Jā. Un viens četras šķiršanās. Četras šķiršanās. Viena oficiāla šķiršanās. Jā, bet tā arī neoficiāli no nedokumentācijā. Dokumentācijā mēs zinām kā uz tīru papīru, bet tā nav bijis. Vai atminies, nu tagad man jāsaka, man gribējās teikt to brīdi, bet tos brīžus, un kas ir bijis tas galvenais, kad jūs viens otru pazaudējāt? Kas ir bijis tas, es tagad neprasu konkrēti, ko, kurš izdarīja un kurš bija vainīgs, ļoti pastāstīšu savam psihoterapeitam, bet es domāju par to, kas liek cilvēkiem pazaudēties, vai tev ir kaut kāds tāds novērojums? Zini, katreiz tas ir kaut kas cits bijis. Katrā reizē ir bijis cits iemesls. Mūsu gadījumā katrās šajās reizēs bija cits iemesls, un tas viss nav tā viens, viss nav viennozīmīgs. Bet beigās jau tas viss ir viens. Bet jā, redz kā, nu, mēs lai cik tālu mēs mēģinātu viens no otra aiziet, mēs tā kā atgriežamies apakaļ kā tādu magnētu. Jāsaka, tā ir ļoti liela, tas lielākais magnēts esmu es, jo tā kā citējot pats sev, es teicu par to, ka es nespēju tā palaist vaļā, ja kāds cilvēks man ir tūs, es nevaru ne viņu aizmirst, ne tā palaist vaļā, un būs kaut kas nāk. Es neredzu neko citu, es neredzu neko tālāk, un es neredzu citu. Es tālāk redzu tikai to, un šobrīd redzu to. Līdz ar to tad es mēģinu, tā kā vienmēr, ja ir aizgājis kaut kas pilnīgā grīstā, es
nu, tur full power, es atļauju tam nomierināties. Ja tur to, to neaiztikt to visu to satrakojušos masu, visu, lai viņi nomierinās un tad vēlreiz mēģināt runāt. Jā, nu tas tā. Tas tā. Nē, bet, jā. Kad dzīve izspēlēja joku, izšķīrāmies un atkal sagājām kopā, visu izdarījām no jauna, jo bija skaidrs, ka tos vienreiz novilktos gredzenus otrreiz nevilksim. Šoreiz pavisam spontāni taisamē ar skaistām palmām baltos peldkostīmos kopā ar draugiem. Mēdz teikt, protams, tāds veco laiku teiciens, ka vienā upē divreiz neiekāpsi, vai nevienā mirklī nav tās bailes, ka vecie konflikti, vecie tie iemesli, vecās pāražas, ieradumi, ka tas atgriezīsies? Ne, jo, nav, mūsu gadījumā tas nebija nekas tāds. Tie nebija ne pāražas, ne ieradumi, tas nav. Tas bija tīri par to, ka mēs nebijām vienlaicīgi vienā vietā. Bet jūs atkal varat pēc 5 metriem nebūt? Jā, protams, tās ir tās bailes, kas man vienmēr ir, un kad es neesmu tur, kur man vajadzēja būt tajā brīdī, ka es esmu bijis pārāk tur tāds vai tāds. Un tad, protams, arī nu, cits stāsts ir par antidepresantiem, ka es dzēru pusotru garu, un tas bija vispār savādāks cilvēks, un ko man Māris Martinsons kā režisors, viņš teica, tu esi uz savām zālēm, ne? Es redzu, kā nu, pilnīgi savādāk spēlē. Un es pats to nepamanīju. Es biju pilnīgi cits cilvēks to posmu, un tas aizveda mūs līdz mūsu, tā, kas mums bija nesenākā pēdējā šķiršanās, kas aizveda līdz tai vaiprātīgai tumsai un melnumam. Tie šīs zāles un viss, kāds es esmu, ar visādiem pēkšņi dusmu uzplūdiem par kaut kādām nesvarīgām lietām. Un tās ir tās mazās, tās niences, jā, kas, no kurām, kāds saka, ir, vai viņas neatnāks atkal apakaļš, mazai niķi, jā. Un tikko mēs bijām ceļojumā, un es nezinu, kas notika, jo es esmu tādā savas ģimenes aizstāvība, jā, tur aizstāvībā aizgājis, tur sievu, meiti, mums kaut kas tur, es tur pilnīgi aiziet ciet, un es vienkārši tādā pūtī, un tev paiet 10 sekundes, tev viss tas pārēd, un, bet to redz gan meiti, gan sievu, un savāt, es esmu tur, kur tajā brīdī kāds bija viens no iemesliem, kāpēc mēs izšķīrāmies. Un tad ir tajā brīdī, ko dari, kāpēc tas ir tur? Un tad ir ļoti interesanti sev vērot no malas. Un es tajā brīdī pat neatceros sevi. Samēr tev atkal tas melnums iegās, ka tās asinis ir te ir acīs iekšā viss tas te. Un tas ārprāts, kas notika? Un tas ir tas, no kā gribas tikt pilnībā vaļā no šīs visas lietas. No šīs dusmu uzplūdumiem un vispārējo. Gribas to mieru. It kā gribas dzīvot savā burbulī, bet ir bišķi jāzina ārpus savu burbuli, bet ir tik forši būt savā burbulī un tādā. Tev liekas, ka jūs esat arī kļuvuši biedāki mīlestībā, ņemot vērā visu šos pārbaudījumus nosacītos, ko jūs paši savā ziņā esat savu. Nu, mēs esam daudz stiprāki kļuvuši kopā pēc visām šīm reizēm, man gribētos tā teikt. Katra reize mums ir kaut ko iemācījusi, nu vismaz man noteikti. Kā nerīkoties, kā nedarīt kaut kādas lietas. Tā katra reize ir mums ļoti mācījusi. Un tas, man liekas, ir bijis nu, vērtīgākais, kas ir. Jo, ja mēs nebūtu izšķīrušies, kāds, piemēram, es nebūtu bijis okartē. Jo mēs bijām šķirt, un viņas draugi pieteica mani. Jo es biju sliktā vietā, bēdīgs, un man viss slikti. Un tad viņas draugi pieteica mani okartē. Es nebūtu šeit. Tāpēc es saku tās, kādas lietas, ko to bailes atgriezties pagāt, man ir bijuši viens mazs solis vai viena izvēle. Viena izvēle, un man ir ļoti viss ir savādāk, pilnīgi savādāk. Cits vilciens. Es gribēju vēl kaut ko nolasīt. Es nezinu, cik dāmas, kuras skatās šo epizodi, būs priecīgas par savām partnerattiecībām pēc tam, kad es šo nolasīšu, jo man bija tā. Varbūt, ka man kaut kā jāliek manīt arī savam vīram šis, jo mana autori ir pārstāvs sievietes. Tagad būs lielā skaudība meitenes uz brīdini. Ir ziema, februāris. Man tikko bijusi dzimšanas diena. Šūpinām Elizabeti Krasta Lido. Jā, kur esam aizbraukuši slidot. Skatos kalendārā. Man 4 brīvas dienas. Tagadās rēti. Saku sievai. Lidojam kaut kur, tagad tulīt, sakrāmējam koferi, mamma mūs aizveda ar bērnu un ratiem ieskrējām lidosā, skatos, pēc 40 minūtēm Barcelona. 2 stundas laikā no brīža, kad mums vēl nebija nekādu plānu, sēdējām lidmašīnā, tas bija fantastisks brauciens. tagad visas ir greizsirdīgas trusciņi. Šos ar vēl 2 reizes tā izdarīja. bet ne uz Barcelonas citām vietām, bet jā.
Tas nebija tā lielīšanās. Lielīšanās. Es tiešām es nevaru savādāk nekur aizbraukt. Bet tas ir tavs tāds piedzīvojumu gars, piedzīvojumu meklētāju gars, vai tas ir tavs kaut kāds tāds dziļā romantiķa dvēsele? Tu esi domājis, kas tev liek pieņemšās? Es esmu romantiķis. Vispār man patīk romantiskās filmas. Es tiešām mīlu mīlestību. Es piemēram, lai es neizklausīju, kas tas šausmīgi mīkšķolīgs vai kāds, bet es tiešām man patīk skatīties, kad cilvēki mīl viens otru. Nevis vērot, bet man patīk redzēt mīlestību tīpaši, tad, kad es vadu kāzus un kad es redzu, ka tas ir patiesi mīlestības dēļ. Es pats arī kā vadītājs bišķi sapraudājies. Jo es redzu, ka tie vārdi, ko tas vīrs saka tai savai sievai, ir tik ļoti patiesi, vai tā sieva saka, un ir, nu tik skaisti, nu ko viņi var viens otram pateikt. Nu, es savai sievai arī mēģinu šos vārdus teikt. Es mēģinu, es arī viņai saku. Un daudzreiz nepasaku vai arī mēģinu tad ar darbiem to parādīt, jo manai sievai ļoti patīk ar darbiem, kad es parādu. Viņa saka, vienkārši nepļūtī, bet dari. Nu, zin kā, nu, no tādās viņai, jo es esmu tiešām... Jā, latvijas runāju. Dari taču to. Un, jo mēs kādreiz, šis stāsts nu, no tos ceļošanas ir par to, ka es kādreiz vispār nekur nebraucu. Nu, neceļoju. Nav tā, ka es neceļoju, diezgan daudz ceļoju, bet krietni mazāk. Un tad, kad mēs bijām kopā ar Aju, nu, mēs gandrīz vispār kopā nekur nebraucām, jo es visu laiku strādāju. Visu laiku strādāju. Un tad šis tāds spontānās viens brauciens, tas bija kā piemērs, kā es varu kaut kur aizbraukt. Jo es tā neiedomājos, ka tā varētu izdarīt. Un kad tu tā stāv tā 4 dienas brīvas, maucam, aizbraucam uz lidos tā ātri, un tu skaties, kas ir tas nekur silts ir. Barcelona, un aizdoņas Barcelona, forši, un tu esi tajā ziemas drēbēs, un tur jau plus 20, tur tāds, nu, bija tāds, plus 17 kaut kāds tāds, un tur ir skaists pavasars, un pilnīgi kaut kas cits. Un tagad arī, un tad es pasāku vienkārši tā darīt, ka tas ir veids, kā mēs varam aizbraukt. Tu, protams, nedaudz dārgāk samaksā par lidmašīnas biļetēm, bet, godīgi sakot, un par naktsmīti, nu, arī, jā, nu, tie nav ceļojumi piedāvājumi, tu, protams, tie nav. Mums tie ceļojumi vienmēr sanāk diezgan bišķi tādi dārgāki, bet tas ir veids, kā es varu ceļot ar ģimeni. Mēs tad pēdējo reizi bijām, tā mēs izdarījām vēl arī uz Itāliju. Es pamodos no rīta svētdienā, pēc darbiem visiem saka, braucam kaut kur. Meita saka, nē, ka viņi negrib. Es saku, palikus ar baibas omīti, kas ir mani mammu. Paldies manai mamītei un manam tētim, kā pieskat mūsu bērnu. Bieži vien par šādiem trakiem. Un tad es aizsaku, ka nu, labi, varam. Un tad mēs ātri aizsimies uz lidostu. Un tad aizlidojām uz Milānu, tad Roma, tad Venēcija un tad apkaidīgi. Un tāds, bet, nu, klāvā aizēja arī ir jābūt tādai spontānai. Viņi ir, man liekas, ka viņi nebija tāda, es tā pieņemu. Tas viņi sabojās. Es nezinu, vai sabojās, man liekas, tas ir forši tā spontanitāte. Jā, tā ir ļoti, ļoti jauka lieta, un man ļoti patīk pārsteigt tā, jo mūsu pirmā gada jubilējā es viņai liku, ka mēs satiekamies Vecrīgā, lai viņu uzvelk kleitu, paņem līdzi pelkostīmu, pasi un vēl vienu kleitu. Un ka mēs divas naktis mēs nebūsim, ka viņi nebūs divas naktis mājās. Tā mēs satikāmies un es pēc savām finansiālām iespējām jau tad gribēju maksimāli daudz viņu pārsteigt, jo es atceros, ka es viņu ieraudzīju un bija skaidrs, ka pats viņa būtu tik laba sieva. Nu, viņa būtu ritīgi laba sieva, es domāju, bet es esmu pārāk jauns, lai vispārībā bildinātu. Kaut gan es viņu bildināju jau 24 gadu vecumā, laikam. Tas jau neatceros. Un, jā, un es viņu mēģināju tā kā pārsteigt, jo vienmēr ar tādiem lieliem pārsteigumiem, un tad mēs satiekamies, un tik, cik man finanses bija, tad bija, nu, krujīs uz Stokholmu. Jā, tad mēs braucam divatā, un tad mēs esam abi divi sapucējušies, un vajag forši visu, un arī es vienmēr mēģinu to sievieti pārsteigt. Sievieti pārsteigt, tad es atceros, man patīk arī šīs, to romantika vienkārši, runāja tā klasiskā, viņa ienāk iekšā mājās, viss nobārstīts ar rožlapiņām, un tās rožlapiņas ceļš ved, un uz galda stāv, man es strādāju tad reklāmas aģentūrā, un grafiskā dizainera uztaisīja tādu kārtiņu, kur ir viens lidojums, tad līmšīna lido, un tā mēs uz Parīzi aizlidojam. Tad, un, tā man ļoti patīk pārsteigt. Man ļoti patīk dāvināt tas, ko es gribu laikam teikt. Ļoti patīk dāvināt. Labāk nekā saņemt dāvanas. Ļoti patīk dot. Meitenes neuztraucaties, arī drusciņu sliktāk sajūtās. Nē, tas nav tā, es negribu, lai vīrieši sliktāks. Katrs dar pēc savām iespējām, bet tāpēc es saku, tu vari arī teikt, ka naudiņas nu, ļoti maz bija. Un,
Un tad arī nu, tu mēģini kaut ko, ko tu vari. Nē, es domāju, sadabūt. Ka šis nav tikai par iespējām nepārprot, ne jau tas nav tā, ka es tikai visus... kaut ko zīmējos ar finansēm. Nē, tas ir vienkārši... Nē, mēs arī nepārdzīvojam ne jau tās Parīzes dēļ, bet es domāju, ka tas ir arī par to fantāziju. Cik daudz tu spēji, ne jau vienmēr tas ir finanšu jautājums, tā ir spēja... Nē, tā ir fantāzija. Es... Aizdomāties. Jo tagad arī es ar vienkārši... Tas arī nav tāda... Es tiešām es nelielos, es ne... bet mums ir... Mums ir fantastiska sadarbība ar Air Guru. Mēs aizdojam uz Maltu. Mēs nodzīvojamies pa to Maltu, mēs tur 5 dienas, un mums arī ir viss tā sadarbība, ka mums ir tas lidojums apakaļ. Un es ēdu brokastis viesnīcā, man āja atsūta, pasties, ir uz Itāliju lidojam. Nu tagad taisno no Maltas. Un es apstāstu tā kā kalendārā, pas man brīvs vēl līdz ceturtdienam, mums ir brīva vēl nedēļa. Vēl nedēļa brīva. Un mēs vienkārši tā spontanitāte jau ir arī manā sievā pilnīgi pārgājusi. Un vienkārši tās cenas tik lētas, nu, ka tu nevari to neizmantot, ka mēs varam visi 3 pa 140 eiro aizvadot uz Romu. Tad uz Veneciju ar nakts vilcienu. Es kādreiz braucu nakts vilcienā. Nē, bet tu klausies, un mēs braucam tajā nakts vilcienā, jo lētāk ir nevis palikt Romā pa nakti, bet pa nakti braukt gultā vilcienā un pamosties Venecijā no rīta. Es vispār viens no maniem sapņiem ir Oriental Express. Es okay, jā. Es esmu vispār vilcienu fans. Jā, un tad mēs nokļūstam tur. Un tagad mēs esam jau pēkši Romā, tur, tad Venecijā, un liekas, es ārpās jūs ar kosmonauti, kas ar kas, bet mēs tāpat mēģinām visu nu, tā, lai tas foršanāk. Un mums meitai sapnis ir Parīze ļoti liels. Un, ko mēs zinām, mēs aizlidojam vēl uz Parīzi no tās Venecijas aizlidojums Parīzi. Jo tāpēc, ka no Rīgas uz Parīzi, es nezinu, vai var trīs cilvēki aizlidot par 99 eiro, bet tur tādi lidojumi katru dienu. Un tu nevar neizmantot. Un tāpēc tā spontanitāte, ko es ļoti vispār iesaku cilvēkiem, ceļojošo spontanitāti. Jo kā tu zini laikapstākus, piemēram? Nu, tu nopērsi, tu esi gatavojies, nu, piemēram, nu, tāds vecāks stāsts, vai ne? Tu gatavojies tam braucējiem ļoti ilgi, un tu aizbrauc uz to kurortu, un tur gāž lietas divas nedēļas. Un tu sēdi tajā viesnīcā pie tā baseina, slapš, bet tu tik un tā. Un tāpēc es esmu ļoti par šo spontanitāti, ka tu vari šitā pamēģināt, nu, pamēģināt dzīvot, tā kā tev ir vēl palikusi nedēļa, ko dzīvot. Un tu brauc tālāk, un mēs esam tur Parīzē. Un tad, jo tas bija lētāk, starp citu, mums bija lētāk aizlidot uz Parīzi, nekā lidot pa taisnā no Venecijas uz Rīgu. Aizlidot uz Parīzi, palikt Parīzē, pa nakti no Parīzes aizlidot uz Rīgu. Tas bija, jā, finansiāli izdevīgāk nekā lidot pa taisno. Jo Rīga ir cenas tā kā uz Dubai lidot. Rīgā arī, starp citu, domājot par naktsmītnēm cenas ir tā kā tu nu, paliec kādā. Labi, nu tur Roma vispār 400 par nakti, tas ir, un tāpēc, protams, man nakts vilciens. Bet tu vienkārši par to, ka tu esi tajā, tu esi tādā dzīves rītējumā, vienkārši spontanitāte tāda, un ir iespēja atrast visu izdevīgāk, labāk, un tā, nu tā, nu baudīt to dzīvi, šausim gribas baudīt, jo es ļoti ilgi biju tā kā tajā darba metienā, tādā visu laiku tādā pārslodzē, un sadzot, sākās pandēmija, tikko sākās Covid, prāts, cik es biju priecīgs. Es ļoti atvainojos, tas bija briesmīgs laiks, bet tas pats sākums, bēkšu viss, nu tā kā nekas nav, ir kaut kāda iekrājuma ir, un es vienkārši sēžu, un bet tas lielākais šoks bija sievai, ka es tagad sēdēšu tajās mājās, kaut kur vismaz eju uz mežu, kad es esmu tik ilgi tajās mājās, nu kad nevaru būt tik ilgi mājās. Jā, tas bija vienīgais tāds, jā. Tu man ļoti pozitīvi uzlādēji. Es gan biju sagatavojusies, un laikam es tomēr turpināšu tādu nedaudz netik pozitīvu tēmu. Opa! Es ļoti gribētu, lai vecāki runā par savām attiecībām pēc bērna ienākšanas ģimenē, jo arī manas un Ājas attiecības sašķobījās. Es pats ne pārāk par to tagad gribu izteikties, bet kādam taču ir jāsāk. Ja cilvēki par to runātu un skaļi pateiktu, ka tā ir visiem daudziem būt vieglāk. Skatoties no malas, gan šķiet, ka daudziem pāriem tā nav bijis, taču visdrīzāk arī viņa attiecībās daudz, kas ir izdedzis un izvārījies, un kādu brīdi viņi dzīvojuši vaiprātā. Viss mainās gan savstarpējā uzmanībā, gan seksuālajā dzīvē. Kāpēc tavuprāt tiešām ir vērts par to runāt, vai tas bija tas šoks, ar kuru tu saskāries, kam tu nebija gatavs, jo neviens par to nerunā. Par tām pēcdzemdībām visu to. Nu jā, nu kā, nu sievietēm, es nezinu, pēcdzemdību depresiju, nu kaut kādā lielākā vai mazākā līmenī viņi tur ir. Nebija tā, ka kaut kas baigi trak, bet vienkārši, ka vispār viss nomainās tā. Uzdīm. Protams, tas bērns ienāk tavā pasaulē, un tas pirmais brīdis, kad tu tur to savu bērnu, tu saprot, ka neko tu tā vēl neesi mīlējis. Kamēr tev nav šīs, tu nezini, kas ir,
tā mīlestība, ne? Tā mīlestība par savu otro pusi, par savu vīrieti vai par savu sievieti, tā ir savādāk mīlestība, bet tas, tad, kad tu paņem rokā to bērnu, tu viņš tev pastāsta, vai arī, kad mēs ar Valteru Osi sarakstījām dziesmu saviem bērniem atzīšanos mīlestību, es varu ieteikt noklausīties labākie vārdi, un tur mēs, tur ir pirmais pantiņš, ko Valteris saka par savu dēlu, un otrajā pantiņā ir tas, ko man meita saka, un tur arī dziesmā ir vārdi, kad es saku, un tā pirmā reize, kad tu teici, tēti, tevi ļoti mīlu es, nu tas ir, tā ir tā sajūta, kurš tu dzīvo, nu, kad tev tas bērns ir laimīgs, viņš tu Valteri samīļo, un es saku, tēti, tevi mīlu, un man, es sāk brauc uz pasākumu, un man Elizabete saka, uz kurien tu brauc darbiņ, saka, uz darbiņ, viņā saka, tev viss izdosies. Un tas vienkārši tas cilvēks, viņš aug kā personība lielāks, viņai ir 9 gadi, viņi ir fantastiski, viņi ir savas frāzes, savas iezīmes, viss tas, jā. Es pēkšu par bērniem saku, tāpēc, tas, jā, es saprotu, ko, par ko, uz ko tu velc par to postu. Tas postus vienkārši bija briesmīgs, viņš, bet viņš bija briesmīgs no manas puses. Es biju tas lohs. Es varētu teikt. Bet kas ir tas, kas lohiem vīriešiem tajā gadījumā, jā. Kad viņi nokļūst tajā loh fāzē? Ko būtu vērts saprast? Un varbūt tev ir kāds padoms visiem zinu, tiem, teikšu, kur... Nav, nu, nav, tas ir... Es neatceros īstajā posmā, kas tu tur tāds bija. Jo tas tomēr ir 9 gadi pagājuši. Un, tas posms, viņš bija vienkārši tāds... Nepatīk. Es pat nezinu, kas tur bija. Vienkārši viss sašķobījās, mainījās kaut kā un tās atbildības. Un es neteiktu novelt vainu to, ka bērni ir bērni. Nu, nē, tas vienkārši tev kaut kāds uzskats mainās. Nezinu, nu, ķermenis mainās. Mēs mainamies, mēs visi mainamies kaut kādā ziņā. Un tas vienkārši ir ļoti liela pārmaiņa dzīvē. Tas nav paņemt kaķīti. Nu, tas nav. Tas ir bērns. Tas ir pilnīgi cits, tas ir tas atbildīgs par viņu, ļoti, ļoti atbildīgs par šo bērnu. Tas atbildīgs par to dvēseli, ko tas šajā pasaulē viņu laidz. Un viņu acīm redzot ir izvēlējusies, viņi ir sēdējuši tās mākuņu maliņas. Un, labi, es iešu pie šiem šitie baigi trakē, bet nu labi, es iešu pie viņiem. Es dažreiz ar aizsmējumies par realitāti. Nu, tu mums izvēlējies, tu noteikti skaties, ka labi, ar šitiem trakiem es varētu nu, pamēģināt. Un, saku, nu, tagad reiķinēšu šitiem trakiem. Es vispār gribēju tev uzteikt, piedod, kad es atkal par nērto, bet tu esi, es tev gribēju uzteikt par to, ka tu ļoti brīvi un daudz runā par nērtajiem tematiem, par kuriem jā, cilvēki izvairās runāt. Mm-hmm. Un vēl viena nērtā tēma, kur tu esi skāris ar bērniņu zaudēšanu mm-hmm. agrīnijos grūtniecības mēnešos. Kas tavuprāt ir izšķirošais tajā, ka pārim izdosies kopā tam tikt cauri vai viņu pazaudēsies? Jo ļoti bieži šis ir viens no tiem pārbaudījumiem, kur pāri neiztur saprotam iemeslu dēļ. Jā, es biju vienkārši vispārībā pārsteigts par to, ka tik maz par to runā. Man procentu, es nezināju par tik milzīgu to procentuālo, vispār to statistiku. Es ne tik godvārds nezināju, un ka viņi ir tik milzīgi, ka tā ir tik ļoti liela iespējamība. Un tā, ka tas notiek, nu, tas ir, jo mēs ilgi domājām par otro bērniņu. Kad un kurā brīdī mēs speciāli mēs pārvācāmies, jo mēs esam pārākšies 25 reizes, varbūt tu zini. Mēs vienmēr pārvācāmies kaut kādu iemeslu dēļ, un tad mēs pārvācāmies uz mēs bijām iegādājušies dzīvokli, tādu loftveidīgu, lai tāda laba pāreja, Elizabetei sāk dzīvot savā istabā, jo sanāk, tajā otrajā stāvā mums ir, nav durvis, bet ir aili, tāda ir divas istabas, un tā mums sākās tāda laba pāreja, ka viņi beidzot neguļ mums blakus, bet viņi guļ savā istabā. Un tad mums tā pārējais posma bija tas dzīvoklis. Un tad mēs pārvācāmies uz lielāku dzīvokli, jo mēs zinājām, kā ir stāvoklī. Un mēs bijām ļoti, ļoti priecīgi par to. Mēs arī ļoti mēģinājām, arī, jo pirmais bērniņš tik ātri mums nesanāca, Elizabete, un arī, zini, tu centies, tur attīries, ja, nedzer, ja, nelieto alkoholu, ja, detoks, un tur attīries kaut ko, tu mēģini tos mēnešus, tad tur cel otrādā kāja, zini, liek tur spilētas, nu, mēs zinām, jūs saprotat, viss tas process, viss tas vaibrās, viss to dara, jā, tagad notiek, tagad tās dienas, zinās, un tad tajā vienā brīdī, ai, nu tikai labi. Un tad ir aiz draudzenes kāzes, protams, ritīk balīt, un man liekas, tajā vakarā arī pieteicās Elizabete. Jā, un tad mēs pārācāmies uz pilnīgi citu dzīvokli, zinot, ka otru reizi rāja ir stāvoklī.
Jo nu, tāda vispār tāda doma, ka tas varētu neiet. Nu, tā kā, nu, tā taču nav vispār tāda doma. Tik līdz tu neesi ar to saskāries. Tu vispār nezini. Un pēc tam mēs runājam ar draugiem, ka mūsu draugiem tā ir bijusi. Bet kāpēc? Es saku, jā, un tas bija tāds grūts posts, bet viņam tie foršiņiem ir trīs meitas, un viss ir baigi forši. Un es par to nezināju. Un tas viss notika vēl vissliktākajā brīdī, kad tas varēja notikt. Es nebiju klāt. Nu, reāli klātasošs. Es biju, bet es nebiju klātasošs. Jo es biju platajā vakarā ar puišiem aizdevēt, un es sevi vienkārši iznīcināju vispār ar to. Es nespēju sev piedot to, jo kad es nevarēju reaģēt uz to visu. Un kad es pēc tam tikai nākamajā rītā jau Aija ir slimnīcā un viss, un kad tas tā, un es ļoti, ļoti ilgi sev nespēju to piedot. Un vēl projām es varbūt daļēji sev neesmu piedevis par to, ka es nevarēju būt ar viņu līdzās tajā brīdī. Tieši tajās sekundēs, kad tas notika. Un tas milzīgs smags posms ir, ko pārvarēt, bet man ļoti, ļoti spilgt atmiņā ir to, ka tā nākamā diena, kad es satikāju slimnīcā un ka viņi man nāk pretī un tās asaras mums saviem acīs, bet ar to mīlestību, kad varbūt pārdomā, jo mēs ļoti ticam tādām reinkarnācijām arī un dvēselēm un kā dvēselīte varbūt tad izvēlējās, ka tomēr šis nav viņai vēl tas brīdis. Mēs mēģinājām vienkārši izskaidrot, kāpēc tas notika ar mums, un tu katreiz mēģini. Un tad Aija saka, ka viņai vēl ir 8 sievietes no sērijas palātā, kurām ir tas pats, saka, ko? Cik tad daudz tas notiek? Un tad tu pēkšņi uzzini to statistiku, un kur par to nerunā. Un tas ir ļoti smags posms pāra dzīvē, kuriem tas nav bijis negadījums vai kuri ir ļoti centušies. Un tu jau taču dzīvo tos 3-4 mēnešus, tu jau zini, ka tev būs vēl viens bērns. Tu līdz uzzināsi vēl dzimumu, man būs puika vai man būs meita. Man dar jebkurš, galvenais, lai ir laimīgs tas bērns un vesels. Un tu viņš pēkšņi nav vispārībā. Un tu esi mainījis pat dzīves plānus, pat ar dzīves vietu. Un tu saproti, mums ir atkal jāpārvērtē, jo šitas ir tikai veidots uz to, lai mums būs vēl viens bērns. Jā, nu tas tā baigi, tas tā diezgan. Pat, ja man liekas par šo tēmu runā, tad par to runā domājot par sievietes emocijām, par to, ko piedzīvo, jo tas tomēr ir viņas ķermenis un nenoliedzam viņu vairāk iziet šim procesam cauri. Jā. Bet kas notiek ar vīrieti pēc tavas pieredzes un kā ir varbūt iespējams palīdzēt arī tam partnerim, jo man šķiet, ka ļoti bieži tie vīrieši metas palīdzēt sievietēm emocionāli, fiziski, bet viņi paši ilgojas pēc tā, ka kāds viņiem palīdzētu. Jā, nu man paldies, ja man bija Aija, ar ko es varēju runāt. Nu, man sieva, ar ko es varēju par to runāt, ka viņi esam blakus. Bet man liekas, svarīgākais ir būt klātesošiem, būt blakus. Ne, es nezinu, pat vārdi tur neko nedod. Ir jābūt vienkārši blakus, lai otrs zinu, ka mēs esam kopā šajā. Es domāju, nu, tāda viedokļa, kā mēs vīrieši varam atbalstīt sievietes šajā brīdī. Nu, tas ir. Nu, ir vienkārši tev ir jābūt ar savu klātesmību tur, lai viņas zina, ka lai pārvisu tu esi kā klīns viņai blakām. Bet dažreiz arī jāapzinās, ka mums tām klīntīm ir ļoti, ļoti viss trauslas tur iekšā. Arī mēs tādas stikla, klīns, bet no stikla tāda. Un kad arī tur ir, mēs arī plaisājam, mēs arī brūkam, mums arī ir savi caurumi alas un viss pārējais. Mums arī ir grūti, mums arī ļoti pārdzīvojam. Jo šis stereotips, man liekas, par vīriešiem, nu, kad, ne, tur, protams, ir tāda un ir arī, man liekas, tāda vīrieša, bet es pieļauju, ka lielākā daļa vīriešu man piekstīs, ka mums arī ir ļoti, ļoti dziļas un pamatīgas emocijas un sāpes un pārdzīvojam par lietām. Mēs vienkārši, acīm redzot pēc kaut kādiem sabiedrības principiem, mēs nedrīkstam jūs tā izrādīt, jo tad tu neesi īsts vīrietis. Jā, tā man jau tieši liekas, ka mūsdienās tieši izrādot, tu parādi savu vīrišķību gandrīz. Nu, es ceru, jā, jo es dažreiz par daudz izrādu. Par pozitīvo. Jā, lūdzu. Kad Elizabete piedzima, bija 25 gadus vecs. Sasmējos es par šo nākamo teikumu. Nezinu, kāpēc, bet pāris dienas pēc dzemdībām nopirku motociklu. Citi dara pretēji, tiek no tā vaļā, bet es iegādājos 125 kubik centimetrīgu. Jā, maziņo, jā. Kofē-reiser? Kofē-reiser, jā. Tev bija bail pazaudēties savā jaunajā lomā? Tu Nē. Gribēji saglabāt brīvību, kas tas bija? Es tev izstāstīšu, tātad. Man ir divi tādi grāvi bijuši tagad dzīvē. Es biju tāds liels spontānais pircējs.
Es gāju iekšā un es pirku uzreiz lietas. Pat arī tad, kad es īsti varbūt viņus nevarēju atļauties. Es biju spontānais pircējs, un man pašam tas kritis nerviem, jo par daudziem pirkumiem es tikai ļoti nožēloju. Viens no tiem bija spontāns. Ļoti spontāna ideja, jo dzīvojam Rīgā, nu man vārtā, ka vajag pārvietoties. Bet nu, ideoloģiski pilnīgs stulbs nu, variants tagad. Bet mašīna jau, protams, mums bija. Bet tagad es saku, otrā grāvī es staigāju apkārt mēnešiem ap vienu lietu un domāju, vai man to vajag, vai man to nevajag. Un līdz ar to, jā, nu šis bija viens no tiem spontāniem pirkumiem, kas pilnīgi sakrit ar, nu, nelaikā, nevajadzīgi, un es saku, labrīnoju Aiju, ka viņa noklusēja un neko neteica, jo viņa ir tā kā tāds, man blākus tāds, tāda vēsme iet, bet pozitīvā ziņā viņa tāda ļoti stabila, tāda nosvērta, un es tur, zinu, apkārt ir tāds, jā. Nu, tā kā, jā, nu, tas bija viens no nepareizajiem pirkumiem šis, jā. Es gribēju jūs uzteikt par vārdiņu izvēli, jo tas ir patiesībā mans mīļākais sieviešu meiteņu vārds. Bet runājot par Elizabeti, vai viņa ir mainījusi tavu, nezinu, uztver par sievietēm, par sieviešu pasauli, vai viņa tev ir likusi pārvērtēt varbūt to, kā tu esi kādreiz izturējies pret sievietēm vai Jezus, izturies? Marija, jā, es ļoti, ļoti atvainojos. Jau vispār pirmkārt, jo skolas laikā es nebiju tas jau, es it kā biju jauks puisis, bet darīju ļoti daudz nepareizas lietas. Es ļoti, ļoti atvainojos, es esmu saticis personis tās cilvēks, tās meitenes, un atvainojos par to, kāds riebīgs cilvēks esmu bijis, jā. Un to es ļoti, ļoti nožēloju, bet to jau es apzinājos, jau sen arī pirms meitas dzimšanas tiklīdz kaut kādu vispārībā to saprātu, tur sadaļa sanāk, ienāk, vispār saslēdzās tie zobratiņi kopā. Bet, jā, viņš ir atgriezoties par Elizabetes vārdu, šo, ka manu meitu sauks Elizabete, es jau zināju skolas laikā. Es, un arī tā, ka mēs sākam ar Aiju būt kopā un visu to, kad bērns, un es saku, kad meita būs Elizabete, viņi tā saka, tu jau to sen zini, vai ne? Es šo jau zināju jau no skolas laika, ka manu meitu sauks Elizabete. Bet kaut kā tas vārds, viņš man bija, šo man bija ierakstījies tik sen iekšā, kad es, man nebija vispārībā cita, neviena vispār cita. Cita vispār varianta nebija nekāda cita, jā. Bet, jā, un piedod, es nogāju atkal no... Lietas tā es daru. Jā, no tēmas. Un mēs bijām par ko? Kā Elizabete ir mainījusi? Mani uztveri, jā, tāpēc sāk atvainotas. jā. Es nezinu, es esmu audzis ģimene, man vecāks šķīršies. Šķirās, ka man bija 7 gadi pirmajā klasītē, un izšķirās, un es augu kopā ar mammu un māsu. Tētis bija klatsošs, viņš bija brauca, veida mani, tā kā vajadzēja, bet tā pa lielam es dzīvoju kopā ar sievietēm visu laiku. Un vēl kaķis pulka mums bija, kaķenīte. Un tagad vajag visas dzīves posmas, vai ne? Es arī mērs biju ļoti, ļoti liela cieņa pret sievietēm. Kāds kādreiz, jā, right. Bet, jo kādreiz ir sanācis kaut kāds, nu, pilnīgi garām lieta, ko tu izdarīs, un šausīgi nožēloju, vai nekāda frāze, vai kaut darbība, ko tu izdarīs. Bet man šeit, man māma un māsa ļoti mācīja šo būt džentelmenim, to džentelmeniskumu. Un skolā, protams, viņš, kamēr viņš vispār attīstās, un pēc tam jau tas ir iedots. Un, kas smieklīgi, pēc tam es tagad arī esmu, nu jau ar savu ģimeni, es arī esmu ar sievu, ar meitu, un mums ir sunītis Nora meitenīte. Un es saku, es tam sievietam un aizsmējās, kad viņš saka, tu visu laiku esi tādā sieviešu pasaulē, tad tu kaut ko nesaproti. nu, ka tev vēl jāmācās ar tās sievietes. Bet nu tā noteikti arī ir. Jā, un bet man meita, jā, es jau mācos, jā, un man meita ir kolosāla, es kārtošu ieroču licenzi, cik nāks tie randiņi, stāvēšu pie tām durvīgā. Šitā tev uz kurieni? Jā, jā, es esmu tas teicis, jā, jā, ļoti, ļoti piesardīgs. Bet tā daudz jokojos, bet jā. bet tā ir, jā. Kādā intervijas pieteikumā par tevi bija rakstīts. Vairāk nekā uz asfalta izmētāts ķermeņa daļas man ir traumējusi salauzt sirds, saka mūziķis un improvizators Naurs Brikmans. Viņš dzīvo amplitūdā no lavīnveidīgiem smiekliem līdz melnām bedrēm dvēseles dziļumos.
Es, protams, negribu vilkt tādas konkrētas paralēles, es nezinu, ar Robinu Viljams vai nu pat Twitch, Ellen's DeGeneres līdzproducents raidījumam. Mm-hmm. Bet vai tu savā ziņā piekrīti tam, ka cilvēki, kuri visvairāk smējas, dziļi iekšā ir viskumjākie? Jā. Ar vienu konkrētu jā, es tev varu atbildēt. Jā. Es, man mīļākā vispār mūzika ir no Bon Ivers. Ja kāds zina, var paklausīties un tur ļoti skaidrs dziesmas. Ir tik daudz lietiņas vienkārši, kas tev ir sakrājušās tavā dzīvē, kuras tu bišķi pārdzīvo. Un pārdzīvo par kaut kādām lietām, arī no pagānas lietām, kur tev nevajadzētu, un arī par kaut kādām darbībām, ko tu esi izdarījis, ko tu esi nožēlojis. Un tā sevis tā piedošana, laikam, ir tā, tas visgrūtākais, sev piedot. Jo, ja tu nespēji sev piedot, tad tu, nu, kā tu vari dzīvot tālāk? Kam tu vari vēl citam, kā tu vari citam piedot, ja tu nevari sev piedot? Jāsāk ir ar sevi. Un man liekas, tās visas tās bēdas un tās visas tās skumjas, kas tur iekšā ir, viņas mūs, tieši tie cilvēki, kas visvairāk, man liekas, smējās, nu, tā mums ir bišķi tā maska, tā ir, ka mēs smējamies. Un, tā kā es daudzreiz, es, piemēram, skatos ļoti, nu, jau 4. reizi, man liekas, skatos seriālu Office. Un tā ir man aizbēgšana. Es sēžu dīvānā un ja es sāku domāt par to, ka baigi mans pasākumu novembrī. Es uzreiz sāku domāt finansiāli. Mans pasākumu tā tad man tajā posmā nav pietiekami daudz naudas, lai pa visu samaksātu, lai arī dzīvot tā, kā mēs dzīvojam, vai būt tajā komfortā. Un tu aizēji tur nenormāli pārdzīvojumi par to, ka es neesmu izlaidis dziesmas, kuras es nobarinēju 4 gadu garumā. Viņš stāv vienkārši plaukā gatavs un man uzdod, kāpēc? Es saku, es nezinu, kāpēc, ko tu gaidi, es nezinu, ko es gaidu, kaut kas nav, es nezinu, kā man izdarīt to, es gaidu dusmas uz sevi, visādas dusmas un dažādām lietām. Un tad tā ir tā aizmukšana, tie smiekli, tā komēdija. Bet nav tā, ka tu apzināti kaut kādā ziņā kultivē sevī tās negatīvās emocijas, jo tu esi mākslinieks, tev ir nepieciešams radīt. Bet radīšana jau notiek tikai pie tās asiņošanas. Jā, no tev ir jāsalūst, lai gaisma tevī var ienākt, vai, lai gaisma varētu iet tev cauri. Un es pilnīgi piekrītu. Man ļoti tas, kas mums bija, tas laik jādīvās pie to šķiri. Pirmspēdējā šķirsanas posmā, tad es sarakstīju tam tēta projektam ļoti daudz skaņdarbs. Mēs ar Valteru sarakstījām tajā laika posmā. Viņi tev žēl nav izlaisti. Ne, ir labākie vārdi, tas ir tādā pozitīvā laikā par bērniem izlaisti. Un tagad tulītās būs izlaistas. Es nezinu, kad mēs šo skatīsimies jau. Sestdien. Tad vēl nebūs, bet būs ļoti tulītās. Es darbojos ātrāk par tevi. Super, malacītas, tik kolosā. Mums būs skaņdarbs, kur mana roka, kur ir stāsts par sievietes spītu, arī par manu spītu, kā mākslinieca uztvēra. Tas bija ļoti interesanti, jo mēs rakstējam, par ko ir dziesma. Video versija būs smilšu kino. Un, man liekas, tas ir ļoti skaisti. Jā, man liekas, ļoti interesanti. Es daudz esmu redzējis pasākumos, bet es nevienu video klipu tādā esmu redzējis. Un tāpēc es tik ilgi, es esmu ļoti liels perfekcionisms un šausmīgi paškristisks cilvēks pret sevi. Tāpēc es nespēju neko izlaist ārā, jo man kaut kas bišķi nepatīk. Varēja. Es nevaru izlaist bez klipa, es nevaru bez tā. Jo pa lielam es varētu laistāt dziesmas, bet viņam nav klipa. Bet laikam to klipu vajag. Tad līdz ar to pavisam drīz būs dziesma, kur mana roka no projekta Tētis. Jūs varat apstīties. Viņa šobrīd jau skan Spotify, viņa ir. Mēs ieliekām jau laicīgi. Bet būs arī video versija ar šo smilšu kino. Bet stāsts par to, ka tā sieviete māksliniece, kas viņu zīmēja, viņa pēdējos kadrus zīmēja Āfrikā, pie Āfrikas krasta, pie dienvidu Āfrikas krastiem. Viņa zīmēja, un viņa raksta, ka ļoti atvainojas, ka tik vēlu, jo šeit nav laba zona, šeit šajā okeānā. Es saku, okay, viņa ir uz kuģa kaut kur. Un viņa saprata šo stāstu otrādāk, nekā es viņu dziedu. Un tagad es skatos to video versiju. Tu viņai saki tā, es tos atpakaļ īstenībā, un pārfilmē. Un tur ir parādījis, ka tas ir vīrieša spīts. Un viņš tik labi iedarās tajā dziesmā, ka es vairāk... Un tāpēc es tagad saku, nu, ka tas nav par sievietes spīti, ka tas ir... Tas var būt par abiem spītiem. Ja tur ir teksts, kur mana roka, tur tavs lielais spīts. Jā. Tā, klausieties Spotify. Jā, klausieties Spotify. Noskatieties šo epizodu un uzreiz ejiet klausīties. Jā, nav jēgas iet pa dzīvi. Ir jālido. Lai mēs sasniegtu vairāk, mums ir jābūt pusmetru virs zemes. Kā tev izdodas saglabāt vai notvert šo sajūtu būt pusmetru virs zemes? Jo man šķiet, tas ir tāds pamatīgs darbs ar sevi.
ir tik viegli tā nokrist tur lejā? Zini, tā kā es esmu bijis lejā, tad es esmu iemācījies lidot. Tādās vismēlnākajā posmā, kad es biju lejā, es ļoti daudz sevi strādāju, un es esmu pats bišķi, nevis bišķi, bet diezgan sevi dusmīgs, kad es apstājos ar to strādāšanu sevi, kad es vairs neesmu tur, es biju ļoti foršā vietā. Nu, tādā ziņā, sevi es ļoti daudz lasīju, mēģinājis dabūt savu labāko versiju. Tagad versija 2.0, ja, tur iznāk nākamā. Un tagad, šitā jau, man liekas, mana versija ir 5.0 kaut kāda, piektā mana versija šobrīd. Un viņas noteikti ir vēl vairākas un vēl labākas. Un kad tu iemācies to gaismu caur savu ķermeni vesti, ja tu kādreiz apstājies saulē, ja tev ir izdevība, un tur, ja ir smuks vienkārši laiks, vienkārši izēj ārāk tur, kur tāds lielāks mieres, aiztais tās acis, un ar, es nezinu, cik tas ir veselīgi, bet ar acīm ciet, skaties tajā gaismā. Un ar SPF 50. Jā, skaties tajā gaismā un laid to gaismu sevī iekšā, un laid to gaismu sevī iekšā, un tad to gaismu mēģina sūtīt tiem, kuriem tas ir vajadzīgs. Un tā ir tik fantastiski sajūta. Es atceros, kad es aiejšu šo gaismu, laidu tā iekšā caur savu, un es to vizuāli visu redzēju, varbūt cik domās, ka es esmu pilnīgs kukū, bet es reāli, tu tā skaties, un tu smaidi tajai saulei, tu smaidi tam dievam tēvam, kāds to sauc par visuma radītāju, kosmosu, kāds to sauc kā grib, mādab, bet tāpat tas ir viss ir viens. Es pieļauju tie, kas kaut ko vairāk lasa par šīm lietām, zin, ka tas viss ir viens, tas viss vienmēr ir viens. Cilvēki runā, inženieri runā par to, ka tas ir tas, ka to cits sauc to par to, cits sauc to par to, bet beigās tas viss tāpat ir viens. Cits sauc to par manifestāciju, cits sauc, tas tāpat viss ir viens. Kādam to saki, tu kaut kam taču tici, kaut kam ir jātic. Nu, mēs nevaram šo visu asins riti, kas mēs esam pasaulē. Es dažreiz domāju, es noteikti gribēju šo tev pateikt. Es mēģinu vesti šo tagad pasaulē. Mēs esam visi kā asins riti. Ka pasaulē kā liels ķermenis, es domāju, mēs piekrītam, vai ne? Mums ir iedota planēta, kosmosā lidojošs akmenis, kurš visu laiku, iedomājamies, mēs visu laiku vēl izplašamies. Kosmosā joprojām izplašās. Un mēs lidojam, un mēs vēl daram pāri tai zemē un visu kaut ko. Un tad, kad ja mēs vēl daram pāri viens otram, un ja mēs iztālam, es tā iztālos jau galvā, ka mēs cilvēki esam kā tāda asins rīta. Un ja mēs, piemēram, es tādu piemēru, ka mašīna sastrēgumā brauc, vai ne, kad jātais, nu, kad ielaiž iekšā, un kāds tu neplēž, un speciāli tur spiedrās neplēž, tu tā kā taisi tādus trombus šai asins ritei, ka, ja mēs visi būtu pozitīvāk pasmaidīti, un ielaistu viens otru palaist, un būtu tā kā tāda asins rite, kas smuki iet bez sirdslēkums, bez trombiem, bez holesterīna, bez augsta asinsspiediena, ka mēs, ja mēs saprastu, ka mēs tāpat viss ir viens, ja mēs to saprastu, ka, es nezinu, kā lai to izdarītu, kā lai mēs visi esam viens, mēs visi, rekur, arī ir operā, mēs visi esam viens, mēs, šis ir viens ķermenis, uz kuru mēs dzīvojam, mums kaut kā tas ir. Katrā gadījumā tie, kur noskatījušies šo sarunu, vismaz uz šo mirkli sajutīsies, ka mēs visi esam viens. Jā, tu tā paņem, vienas, ka mēs visi esam draugi, mēs visi viens otru gribam sasildīt, mēs gribam būt labi. Un, protams, ka tas ļaunums ir uz tās pasaules, bet vai tas labojas, tas uzvarēs, ne? Taču uzvarēs. Nu, taču vai ne, pēc visām teikām, folklorām, par visu labajām, taču ir jāuzvar ļaunais. Ja mēs pēc iespējas vairāk šo sludināciju, es nesaku, nu, tā sludināšana kristietības, vienkārši vispār par labestību, par tādu cieņu vienam pret otru, ka mēs apzinātos, ka arī tur, Āfrikā, nu, mēs esam visi vien, mēs esam cilvēki, kas mums jārūpējās par šo pasauli. Mēs esam elpojam vienu gaisu, vienalga, cik tālu tu esi. Talpo vienu un to pašu gaisu, viņš jau te paliek. Un tie, kur nepiekrīt, drīz vien iepazīsies ar tādu vārdu kā karma. Es tev tagad uzdošu tādu jautājumu, it kā tu būtu skatuvs bijis okay. Jau 50 gadus plus, un tagad tavā dzīves izskaņājas jautājumu. Par ko tu esi visvairāk pateicīgs skatuvēji? Kas ir tas, ko tev šī profesija un būšana tajā, kur tu jūties vislabāk, ir devusi? O, to prieku. Tas prieks tā, zin, ka tev nāk tā mīlestība no cilvēkiem, man liekas. Tiem cilvēkiem, kuriem patiesi patīk tas, ko dari, un tā, tas smaids, tie smiekli. Nu, tas, laikam, ļoti, tas abalvo, nenormāli abalvo. Pateicības vārdi ļoti abalvo. Ir uzslavas vārdi, tas ir
Tas ir tas, kā tu dari, kad tev nāk klāt apcerni. Paldies, liels paldies. Vai arī, ka viņš saka, tas, ko tu teici, tā dziesma, vai arī tā frāze, ko tu uzrakstīji, tā man mainīja visu, un es pārvācos dzīvot citur. Un paldies tev par to, tas bija mans labākais lēmums. Tas ir tas. Tas ir tas, laikam, kad var arī kaut ko labu izdarīt. Tu kādā senākā intervijā uz jautājumu trīs vārdi, kas tev vislabāk raksturo, teici. No, interesants. Jā. Traks, laimīgs, satraucies. Cik senā intervijā? Nu, diezgan. Kāds te esi šodien? Es laikam esmu ļoti mierīgs, jo es ļoti daudz manifestēju sev mieru, jo es tiešām satraucies. Un arī es atceros, kādreiz vienkārši paskaidrot to satraukšanos, es guļu, man jāpārbauda asinsvadu ļoti, ļoti augsts holstina līmenis. Es nomainīju ģimenes ārstu, es saku tik garas tāstītas, bet man jāpaskaidro, kāpēc es to saku. Es nomainīju ģimenes ārstu, jāuztais viss analīzes, ja tu nomaini. Un viņš tur ārprāts jums holstina līmenis pilnīgā kosmosā. Es saku, ok, labi, visi sākam to holstina diētu un tur tā. Un tad jāiet pārbaudīt asinsvadu. Nu arī, vai nav kaut kā tur asinsvadu viss tip top un tās ievietas pārbaudot to tev deniņos asinsvadu. Jā, jūs labi jūtaties? Tev, kad pārbauda asinsvads pie deniņiem, kad tev uzdod tādu jautājumu. Jūs labi jūtaties? Un tu tāds, jā, man nevajadzētu tā kā. Un viņi saka, jums nav veģetīvā distonija? Es tā, jā, ir saka, nu jums asinsvados iekšā viss ārdā, tā tu pulsē, visu laiku pulsācija noteikti. Viņi visu laiku ir. Viņi vienkārši viss ir, un tas ir tas nemieris laik, tā trauksme, kas ir. Viņi man visu laiku ir, bet tad, ja es, man pašam vienkārši jāstrādā to, lai es viņu tā kā, es esmu vienkārši pie Lauras ciemos, mēs sēžam ērtos krēstos, mēs runājamies par dzīvi, par notikumiem un viss kārtībā. Un brauksim kaut kad arī mājās. Varbūt, ja es tev palaidīšu. Jā. Tad tie trīs vārdi šodien. Jā, nu tad šodien, kas būtu trīs, laikam mierīgs, ļoti pateicīgs, bet nu, tas ļoti pateicīgs un laimīgs. Man liels prieks, ka kaut arī divi no trim vārdiem nomainījās, tas galvenais, kas ir laimīgs, ir... Laimīgs bija tur arī? Jā, pabeidz. Ok, tas ir labi, jā, es domāju, tas nebūs tā, jā. Pirms mēs pāriem uz mūsu muzikālo daļu, varbūt tev ir kāda jaunuma aktualitātes, ar ko tu esi gatavs un vēlies padalīties ekskluzīvi ar manu un tavu skatītāju. Jā, mums pavisam ļoti drīz būs arī grupai Dziļu Violets nāks ārā dziesma, tāds vienkārši puisis. Būs arī videoklipiņš, es ceru, ka viņš izdevās. Es viņu filmēju ļoti netipiskā vietā, jo dziesma ir par mieru ielas stūru, bet es viņu nofilmēju pilnīgi citā valstī. Tā ir viena lietiņa, nāks ārā dziesma, un tad es pats jau gribu nostādīt šajā situācijā, lai es to izdarītu. Novembra vidū, sākot no vidus līdz novembra beigām, vienā tajā posmā būs grupai tēc, būs koncerts. Un es sev pats to šobrīd saku, jo savādāk, ja es nepaziņoju, tad viņš nebūs. Es saku, viņš būs, un sakojiet man sociālajos tīklos Instagramā. Nauš Brikmanis, tur varēs, es noteikti likšu informāciju par šo tēta koncertu. Būs ļoti skaisti, būs skaistas dziesmas. Ar Daļu varētu iepazīties un noteikti Spotifyā. Kaut kāds dažs ir ielikt. Tu saka, būs skaisti, bet tu vēl nezini. Es vēl nezinu, kur tas koncerts notiks, bet dziesmas ir, es zinu dziesmas. Līdz ar to dziesmas skaisti gribas sev aizkustināt un tā. Tad var noteikti atnākt mūsu koncertu, bet mēs noteikti paziņosim, kur būs. Mēs noteikti sakosim līdz un ziņojiet, bet ziņojiet skaļi, lai mēs tiešām nepalaidām. Jā, Lauris tev arī jau uzaicina oficiāli, zinu, Valters arī tev noteikti uzaicina, jūs jau personiski pazīstam līdz ar to. Jā, tas ir tāds tā lietiņa, ko es noteikti gribēju pareklamēt. Nevis pareklamēt, bet vienkārši pats sev uzlikt ultimātu, jo tagad es pateicu, viņam jābūt. Ja jums jāraksta, kad būs, jo šitā starp citu es izdarīju, lai Valters nopirkt sev jaunas klavieres. Es radio ētrā teicu, palīdzēsim nopirkt Valteram klavieris un nevajag viņam palīdzēt, iedot naudu, bet lai viņš vienkārši aiziet veikalu nopirkt atgādājumu. Un es pateicu skaļa viņu telefonu numuru radio SH ētrā un viņam cilvēki rakstīja nopērts klavieris. Jā, hashtag, tur bija izdomāts hashtags un bija viss pilns un viņš tiešām tajā dienā, viņš neizturēja un viņš, kamēr viņš nebija nopirkts un nofotografisks, viņš visi viņam rakstīja. Un viņš aizgāja un nopirka šīs klavieres. Tā kā tas strādā. Arpēc ceru, ka es nekad nenonāku tavos šādos... Šādās bet tāda jautrība, vai ne? Tā ir jautrība. Es ticu, jā. Bet pirms es tev laižu projām. Jā, labi. Ir vēl pāris stundas, kas mums ir jāpavad kopā. Ok, forši. Aiziet.
Nesam ēdienus. Sagriežam ananāsu. Ananāsu studijā. Jā. Man tev ir uzdevums. Okay. Jo cilvēks, kuri ir apveltīti ar balsi, es nelaižu prom vienkārši Nopietni. Tāpat. Jā. A kas man jādara? Es uzorganizēju mazu privātu koncertu sev. O, es domāju, tu kāds nāks iešanā. Ka... Nē. Tā. Man ir jādzied? Jā. Bet nevis vienkārši tā. Es jā. Tev teikšu vārdus, un tev ir jādzied uz tiem vārdiem. Man, tā ir reāla dziesma vai improvizēta dziesma? Tu vari arī improvizēt, parasti dzied reāls dziesmas. Nē, bet tev vārdi ir... Nē, man ir vienkārši viens vārds. Jā. Un tev ir jā... Bet tev ir kāds instruments šeit? No? Viss, kas ir tavā es, es varu paņemt telefonu, man telefonē klavierīti. Jā. Es varu? Jā, varu? Tas nekas es iziešu. Tu pastāsti kaut ko pareklamē. Viss spiežam Spotify. And we're back. Ar jums kopā, Laura Salīte un Nauris Prīpāns. Pēdējams, varbūt tā raidījums jādais kopā. Jā. Pasies. Tātad, vārdi būs gan latviešu, gan angļu valodā. Labi. Tu drīkst improvizēt, tu drīkst ņemt kādu jau zināmu gabalu. Jā. Tu esi ar citu pirmais. Nē, tu neesi pirmais, es meloju. Miks. Es būtu zinājis, es būtu ukulelīti paņēmis līdzi. Miks Dukurs bija ieradies ar ģitāru. Miks zināji, tu zināji! Nu, labi, nu, pamē, es vienāšu saprast, kas man vispār jādara. Tātad, pirmais vārds. Tev ir vienkārši jānodzied rindiņa divas, kurā šis konkrētais vārds ir. Oh, jēziņ, cik sarežģīti. Labi. Ok. Pirmais vārds ir angļu valodā. Jā. Love. Nu, es jau varu paņemt no reālām dziesmām, tu gribētu, jā? Tu drīkst improvizēt vienalga. Tur ir tā. I can make you love me if you want. Tas ir no Bonnie Vera, jā. Viss? Jā, tikai vienīgi. Es skaidu garā. Man brīdī, es nevaru skaidu dziedāt, man teikt. Šeit ir labi, jā. Lietus. Lietus. Nu, protams, lietus no līģijas. Nu, nekur man kādi ir tie vārdi? Dažs šitas skaitās? Skaidu. Es sapratu, mums jā, īstas dziesmas ir. Labi, labi. Jā. Labi, kā, ja kas, ja būs improvizēt, es varēšu kaut kā arī. O, šos. Grūti. She. She. Viņa. She. She's a lady. Wow, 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 she's a lady. Uzreiz tevi skatāties, uzreiz šīnāk prādā. Paldies, tu uztoši kā komplēns. Jā, protams. Atbilstoši sezonai rudens. Nu, prātā, rudens kā rudens. Diezas un pārāk, diezas un pārāk. Būtnī laižas uz nīlu. Pēkš man likās, tu esi mans draugs un es tevi mazliet mīlu. Ļoti skaisti vārti. Jā, šī ir viena no manām mīļākajām prāta vētras dziesmām. Paldies par to. Heart. Sirds. Heart. Tā. Vai. Labi, tad mēs varam tur. Kaut kādi improvizēt, ja? Piemēram, zemāk bišķi. Tā ir nu pats. Man tiešām pārsteidz. Jā. Heart, ja? Mm-hmm. I always gonna think about your heart. Then I gonna stuck in my own mind, but I still gonna think about your heart. Nu, kaut kas šeit, piemēram. Varbūt tāds pāns, piemēram. Jā, es vien tikko redzu kaut kas jauns. Ļoti smuk, šo pierakstām. Vējš. Vējš. Viņš man plēš. Vējš. Cenzēto versiju. Jā, es vēl domāju. Tā pagaidu. Vējš, vējš. Bāc, un ir daudz iespēju, bet labi, mēs varam kaut kādu tur. Tev vajag tā kā piedziedājumu, tu domā vairāk, vai pāntu tur gribētu sajust. Kas varētu būt? O, jā. Vēš nav vienīgais, kas mani nes uz priekšu. Tā sieviete tur ārā, pa logu ir tā, kas mani nes uz priekšu. Mani uz priekšu. Man šis arī tāds skečiņš. Ļoti labs. Varbūt tu ir jāpasēž ilgāk. Varbūt mēs albumu varam radīt. Jā, mums aizdēja paņemt. Es un vēl Valters būtu klāt. Valters, jo Valters uzreiz spēlē. Tad... You. You. Man bija... mana viena no pirmajām dziesmām, ko es sarakstīju. Šī dziesma ir gan par... tā kā daudz... Tā kā liekas, ka viņa būtu par... par Dievu, bet tas arī ir... Un arī par sievieti.
Tur jū. Ah, tur. Bāc, nevar nospēlēšana. Bet tikai būs tai. Made me. Tur tāda dziesma, ka tu mani izveidoji. You find me. Nu, visu laiku tur mainās. Un tāda dziesma. Var ierakstīt, starp citu, YouTube no O-kartas laikiem. Vienu no pirmajām dziesmām sarakstījām. Tas bija You, viņi saucās. Ar tur nu un You pamēģināt. Varbūt ir kaut kas sakarīgi iedzirdēts. Bija diezgan grūti arī atrast, nu, un... Nav jau vispār, man liekas. Jā, nē, kaut kas ir. Kaut kas ir, jā. Šis à, nu, tas, jā. Tā konkrētā viena dziesma, kur jūs visi sajaucāt vārdus. Ā, jā, slāva augsts! Jā! un liepiņā sējās. un es sāku improvizēt, jā. Un arī saugs! Jā, jā. Un tā situācija briesmīgā. Bet bija jautri. Tā ir iegrāmatota. Dzīve. Dzīve. Dzīve ir dzīve. Na, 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 na. es neprasīju life. nu labi, tad nobeigumā tu vari izvēlēties brīvība vai tauta. Kaut kas tauta, tāds ļoti brīvība. Patriotisks. Brīvība tad. Brīvību, brīvību, tāv zemē. Nelūdzam, pieprasām. Jā. ļoti laba noca, uz kuras nobeigt. Tu vai yes. pirmais, kurš man acis priekšā spēlē klavieres uz viedierītes. jā. Var, vispār nav. Varēja skaļā pagaidās, tad varētu dzirdēt. Jā, kaut ko var ļoti minimāli. Neizsakām liels tev paldies par šo sarunu. Es ļoti uzlādējos, es ļoti daudz ko paņēmu sev un neskatoties to, ka mūsu saruma, gribētos teikt, pagāja tādā ļoti salīdzinoši pozitīvā, uz pozitīvas nots un pat uz smiekliem. Es ļoti daudz punktiņus atzīmēju arī savā pierakstu kladītē. Cik jauk, forši. Vērtīgajā pierakstu kladītē. Pēc tevis stāstītā, es parasti ciemiņiem kaut ko nobeigumā novēlu, bet man no. klausoties tevī, man šķita, ka es esmu bez vārdiem un ka man godīgi sakot, nav paldies tev, cik ļoti jauki. Novēlēt. Es tiešām neprātīgi izbaudīju šīs pāris stundas. Jā, mēs tas bija pāris stundas. ko es tev noturēju. Un zinot to, kad tu esi... taktīlās mīlestības piekritējas atļaušos arī nobeigumā tev iedot lielu ciešu apskāvienu, bet pirms es to daru. Jā. Opa. Mūsu kanāla ģenerālsponsors, lieliskais tirdzniecības centrs Spice. Kā es iepirkšos to līdz? Ir sarūpējis tev šo dāvanu. Paldies liels, ārprāts, cik jauki. Liels paldies. Es jau varu skatīties, vai man pēc tam skatīties? Tu jau skaties. Nice. Paldies jums, Elis. Paldies tev, Laura, liels. Un Sony, jaunais Sony Xperia 5V viedtālrunis tev arī dāvā šādu dāvanu vēl fantastiskākiem balkonākiem. Wow. Šī ir ļoti... No, jā, tas ir man? Jā. es pēc intervijas to paņemšu atlikaļ. Nē, es jokoju. Jā, ok, es tur notēlu. Wow! Un no manas liels cieš apskāviens, es ļoti, ļoti priecājos. Nu, mēs atskaujamies. Pavadīju šo laiku kopā ar mani. Vai arī mums tagad būs apakšs, ja? Mums būs tikai apakšs. Mēs ejam zemāk.